Labrīt! Esiet sveicināti Latvijas Bankas ikgadējā konferencē, kas šogad ir veltīta finanšu tirgus attīstības tematikai un kuru mēs organizējam kopā ar mūsu lieliskajiem partneriem SVERF, Eiropas naudas un finanšu fórumu. Mans vārds ir Andris Strasts, es būšu kā jau tas ierasts konferences vadītājs. Arī, kā jau tas ierasts, mēs pulcējamies šeit Latvijas Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē, un paralēli arī konferenci ir iespējams vērot tiešraidē. Ziedonim, kā zināms, ķeburkājs bija ar ķ. Latvijas Bankas konference nav ar k, bet ir ar c. Un iemesls ir nevis tas, ka Latvijas Bankas konference būtu lēnām sākus pārcukuroties, bet gan tas, ka šis ir starptautisks pasākums un mūsu pamata norises valoda ir angļu valoda. Un līdz ar to, ja jūs vēlaties par konferenci kaut ko čiepstēt platformā X vai ziņot kādos citos sociālajos tīklos, tad ir lūgums lietot anglisko tēmturi LB konferences, jeb latviski LB konference. Tad, protams, aktīvi diskutēt, aktīvi piekrist, nepiekrist un tam līdzīgi. Un ja jums gadījumā angļu valoda nav tā, ka jūs tajā jūtaties kā zivs ūdenī, tad ir iespēja klausīties konferences latviski mūsu lielisko tulku izpildījumā, kas vēl nav paņēmis austiņas, var zāles aizmugurē to izdarīt. Un tad tālāk no es arī tad runāšu angļu mēlē. Welcome. Dāmas un kungi, vēlreiz laipni lūdzu ikgadējā Latvijas Bankas konferencē. Šogad mēs to organizējam kopā ar partneri SVERF, Eiropas naudas un finanšu fórumu. Un īpaši nekavējoties, es gribētu dot vārdu Latvijas Bankas prezidentam Mārtiņam Kazākam konferences atklāšanai. Lūdzu. Labdien! Prieks jūs redzēt. Ar redzēšanu diezgan pagrūti, jo spīd acīs, ja? Bet var redzēt, ka zāle pilna. Laipni lūgti. Ja? Manuprāt, šis ir tiešām ļoti, ļoti svarīgs notikums Latvijas ekonomiskajā dzīvē. Proti Eiropas līmeņa diskusija par to, kas notiek finanšu tirgos Eiropā, pasaulē, Latvijā. Dāmas un kungi, laipnu lūdzu. Ikgadējā Latvijas Bankas konferencē par finanšu un ekonomikas jautājumiem ar lielu prieku jūs šeit sveicu. Gribētu iesākt šīs dienas konferenci ar īsu ievadu un pastāstot par dažiem no jautājumiem, kas manā izskatā ir ļoti svarīgi Latvijas, Eiropas un pasaules ekonomikai. Pirms 16 gadiem savas grāmatas ievadā Ascent of Money, Nils Fergusons Skotu vēsturnieks norādīja, ka naudas izmantošana vai naudas izmantošanas sākums ir bijis ārkārtīgi svarīgs saistībā arī ar cilvēku vai cilvēces attīstību. Finanšu inovācijas ir bijušas neatņemams faktors, lai cilvēki pārietu no nabadzības uz materiālo labklājību, ko pašlaik bauda tik daudzi cilvēki. Attiecīgi finanšu tirgiem ir bijusi ārkārtīgi nozīmīga loma mūsu sabiedrības ekonomikas izaugsmē un labklājībā. Mums ir jātic, ka arī nākotnē šiem tirgiem būs nozīmīga loma. Pagājušo gadu mūsu konference bija veltīta ekonomiskās izaugsmes receptei. Tātad, kā risināt Eiropas izaugsmes palielinājumu problēmu, mēs skatījām galvenos iemeslus un ekonomiskās politikas, kas varētu palīdzēt atjaunot izaugsmi un dzīves līmeņa uzlabošanos. Mēs redzējām, ka nav šī unikālā vienā ceļa uz labklājību, bet sapratām, ka tomēr ir jārīkojas. Un tas bija tas galvenais secinājums – struktūrāli jautājumi. Diemžēl šīs problēmas joprojām dominē arī mūsdienu finanšu tirgos un mūsu šodienas diskusijās. Ņemot šo vērā,
Un ņemot vērā arī to, ka pagājušā gadā Latvijas bankas pilnvarojums tika paplašināts, lai ietļautu arī regulējumu un finanšu tirgus, tāpēc ir būtiski tagad pievērsties arī finanšu sektoru ieguldījumam ilgspējīgā izaugsmē. Un šeit es gribētu uzsvērt ilgspējīgs, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Tāpēc šodienas konference, ko mēs organizējam kopā ar mūsu labajiem kolēģiem no SWERF, saucās Ceļā uz labāku nākotni – finanšu sektora ieguldījums ilgspējīgā izaugsmē. Kad mēs izvēlējāmies konferences nosaukumu un saturu, mēs nevarējām paredzēt, ka tas notiks vien trīs, ka tā notiks vien trīs nedēļas pēc Mario Draghi ziņojuma par Eiropas konkurētspējas nākotni. Viņi norādāja tā argumentācija par finanšu tirgus lomu, par šo tirgu nozīmi, nāk tieši laikā. Papildu nepieciešamās investīcijas, kas Eiropas ekonomikai gada laikā būtu nepieciešams, lai tiktu galā ar aizsardzības izaicinājumiem, inovācijas, mākslīgā intelekta kopumā investīciju izaicinājumiem, ir aptuveni 4,5% no gada IKP, tuvākajos 6 gados, tātad milzīgs naudas daudzums. Šādu bezprecedenta papildu finansējumu nodrošināšana nozīmē, ka ir būtiski jāmaina ES finanšu tirgus struktūra un plāns. Tam šiem tirgiem ir jābūt vienotākiem, integrētākiem nekā pašlaik, daudz daudzveidīgākiem. Un tirgus dalībniekiem skaita ziņā būtu jākļūst daudz skaitlīgākiem, un šajos tirgos vairs nevajadzētu tik ļoti dominēt bankām. Būtu jāpabeidz kapitāla tirgus savienības izveide un banku savienības izveide. Vienlaikus es arī gribu teikt, ka papildus visiem šiem elementiem ir arī ārkārtīgi svarīgi norādīt, ka ir iespējams vēl viens elements, kas arī ir ārkārtīgi būtisks un varbūt vissarežģītāk sasniedzamais, proti mūsu domu gaita, tas, kā mēs domājam, kā mēs rīkojamies, un šeit es gribētu minēt vienu piemēru. ES mājsaimniecības uzkrāja vairāk nekā mājsaimniecības ASV, bet mūsu mājsaimniecībām ir zemāks labklājības līmenis nekā ASV, un šī atšķirība galvenokārt ir saistīta ar mazāku atdevi no finanšu tirgiem par mūsu aktīviem. Finanšu tirgos risks un atdeve iet roku rokā, bet Eiropā mēs uzņemamies ļoti maz riska, un attiecīgi ir mazāka atdeve. Mums patīk investēt valstu obligācijās, mums patīk banku depozīti, bet mēs neieguldam uzņēmumu pamatkapitālā. Ko dara amerikāņi? Un tas man atgādina par manu personīgo pieredzi, par kuru es šodien gribēju arī jums pastāstīt. Pirms vairākiem gadiem kādu dienu es devos braucienā ar laivu kopā ar draugiem, šeit pat Rīgas jūras līcī, vienas dažām stundām. Un kad mēs izbraucām no ostas, mēs redzējām tūmā citu laivu, kur ieradās ostā, un izskatījās, ka viņi darīs apmēram to pašu, ko mēs dosies braucienā. Atgriežoties pēc vairākām stundām, mēs redzējām, ka laiva nav izkustējusies no vietas. Tur joprojām bija daudz cilvēku, viņi baudīja dzīvi, baudīja dzērienus, sarunas, ēdienus, notika ballīte, kas, protams, ir labi. Bet izskatījās, ka laiva tā arī no ostas neizbrauca. Un, diemžēl, šī analoģija ir vismaz manā ieskatā ļoti vietā, arī lai aprakstītu to, kas notiek ar Latvijas, bet arī Baltijas, Centrāla Eiropas un Eiropas finanšu tirgiem kopumā un arī banku sistēmu. Šādu ballīšu piemēri uz laivām ir redzami visā Eiropā. Tas nav nekas unikāls Latvijai vai mūsu kaimiņu valstīm. Tas ir plašāks fenomens,
Un Latvija šajā gadījumā ir vien tāds ekstremāls piemērs. Pēc tik ļoti nepieciešamajiem pielāgojumiem pēc 2000. Gadu pirmās 10 gadus vidus straujās izaugsmes, man liekas, ka mēs esam apstājušies tādā nepareizā punktā. Aizdevuma attiecība pret IKP ir samazinājusies no 100% līdz 28% no IKP. Lai gan 100%, protams, jaunai ekonomikai bija daudz par daudz 2008. Gadā, bet 28 noteikti ir daudz par maz tādā ekonomikai kā Latvija. Bet tas ir tas, ko mēs šodien redzam. Aizdevumu un depozītu attiecība ir samazinājusies līdz 0,7 no skaitļa, kas bija virs 2%. Kas bija virs 2 attiecīgi. Uz katriem 10 eiro depozītos mums ir 7 eiro aizdevumos. No atšķirībā no varbūt 15 gadu senas pagātnes, tagad mums ir uzkrājumi, bet uzkrājumi netiek efektīvi pārveidotiem produktīvos ieguldījumos ne summas ziņā, ne mēroga ziņā, tā lai mēs varētu risināt mūsu ekonomikas izaicinājumus. Un tā nav problēma tikai Latvijas ekonomikai, tā ir problēma visā Eiropā. Protams, ir arī pretargumenti, ka, teiksim, salīdzinot ar laiku pirms globālās finanšu krīzes, mūsu finanšu sistēma tagad ir ļoti droša. Tas, protams, ir labi. Mums ir nepieciešama droša finanšu sistēma, bet mums ir arī nepieciešama finanšu sistēma, kas ir veselīga. Un šeit es gribētu atgriezties pie stāsta par jahtu, ko es nu pat izstāstīju. Jo visdrošākā vieta jahtām, protams, ir ostā. Bet šādi kuģošanas līdzekļi tiek būvēti, lai dotos jūrā. Protams, līdzīgi kā visi, kam ir pieredze kuģošanā pa jūru, es negribētu ieteikt doties jūrā bez glābšanas vestēm vai radio vai kā citādi. Es negribētu aicināt atgriezt neapdomīgās aizdošanas prakses, kādas mums bija 2000. Gadu sākumā, lai mēs atkal nonāktu tādās pašās problēmās. Bet es gribēju atkārtināt, ka ja mēs atkal gribam atjaunot ekonomisko izaugsmi un finanšu izaugsmi un nodrošināt nepieciešamās investīcijas, ir ārkārtīgi svarīgi, ka bankas uzņemas pārdomātus riskus un attiecīgi šos riskus pārvalda tā vietā, lai izvairītos no riska vispār. Un atsaucoties vēlreiz uz šo analoģiju, ir jāsaprot, ka ir dažāda veida kuģi. Ir prāmji, ir kravas kuģi un tā tālāk. Arī bankās ir jābūt pilnīgam dažādu opciju klāstam, privātais kapitāls, vērtspapīri, parādu vērtspapīri un tā tālāk. Mums ir nepieciešama veselīga, dzīvīga infrastruktūra un ekosistēma finanšu tirgos. Dāmas un kungi, lai būtu spēcīga Eiropa, mums ir nepieciešams attīstīts un integrēts finanšu tirgus. Mums ir nepieciešams vairāk konkurences, mums ir nepieciešami veiklāki finanšu tirgi. Bet, lai tas materializētos, pirmkārt, mums ir nepieciešami politiski lēmumi ES līmenī, lai samazinātu finanšu tirgus fragmentāciju. Padomājiet par kapitāla tirgus savienību un banku savienību. Viss šis ir ārkārtīgi svarīgs, lai nodrošinātu efektīvāku un produktīvāku finanšu tirgu un ekonomiku. Šādi mēs spēsim pilnībā izmantot mūsu finanšu tirgus iespējas. Sabiedrība gūs labumu un uzlabos savu dzīves līmeni. Ja Eiropa ir spēcīga, Latvija kā tās daļa arī būs spēcīga. Eiropas līmeņa risinājumi ir vislabākie risinājumi. Tā sauktie first best, ko izmanto ekonomikā. Un politiskie risinājumi, protams, ir first best. Protams, ir arī otrie labākie risinājumi. Latvijas bankā un citrās centrālās bankās un uzraugošās iestādēs mēs daram to, kas nepieciešams, lai uzlabotu
finanšu tirgus vitalitāti, bet tie būs tikai otrie labākie risinājumi. Pirmie labākie risinājumi ir visa Eiropas līmeņa risinājumi, lai samazinātu finanšu tirgus fragmentāciju. Ir skaidrs, ka ne Eiropā kopumā, ne Latvijā jahtas, laivas nevar vienmēr palikt ostā, ja mēs gribam stāties pretī nākotnes izaicinājumiem, ja mēs gribam palielināt savu labklājību un ieņēmumus ilgspējīgā veidā. Tas nenozīmē, ka mums tagad būtu jāriskē un jābrauc vētrā, vai jātuvojas sēkļiem vai klintīm, vai jāuzņemas šaubīgu kravu pārvadāšanu. Nē, tomēr mums ir nepieciešama elastīga kuģu flote, kas ir piemērota dažādiem mērķiem, un mums ir jāspēj atgriezties jūrā. Tāpēc šodien runāsim par to, kā atbrīvoties no enkuriem un tauvām, kā pacelt burus un kā doties atklātā jūrā. Paldies, un lai jums aktīva diskusija par to, kā mēs varam panākt uzlabojumus. Paldies! Thank you very much. Liels paldies prezidents kungam. Un mēs tālāk turpinām ar ievadu runu no Eiropas komisijas priekšsēdētājas Sigspilda vietnieka Valda Dombrovska, kas nevar būt klātienē šeit pie mums, bet viņš ierakstīja šo savu apsveikumu runu. Labrīt Rīgā. Darba pienākumu dēļ man šodien jābūt Briselē, bet esmu pagodināts jūs uzrunāt virtuāli. Latvijas Banka un tās komanda man vienmēr ir īpaši to, kā man bijusī darba vieta un kā institūcija, kas stiprina Latvijas un Eiropas valūtu, ekonomiku un konkurētspēju. Honorable Governor Kazāks, Cienījamies prezidenta kungs Kazāk kungs, viceprezidenta Gindos, dāmas un kungi, ar prieku mēs atklājam Latvijas Bankas un Eiropas Finanšu un Naudas fórumu rīkoto 24. Gada ekonomikas konferenci. Šodienas pasaule ir pavisam atšķirīga nekā pirms dažiem gadiem. Mums izdevās pārvarēt COVID-19 pandēmiju, un tagad mums jāmeklē risinājumu attiecībā uz Krievijas nerimstošo karu pret Ukrainu mums kaimiņos jau trešo gadu. Šī agresija izaicina demokrātisko pasauli un tās spēja gūt virsroku pār Krievijas imperialistiskās nesodāmības izjūtu. Šie satricinājumi ir skāruši Eiropas Savienības ekonomiku un joprojām ir aktuāli. Papildus tam, ka mums nepieciešams atbalstīt Ukrainu, mums jārisina arī ilgstoši izaicinājumi, kas saistīti ar produktivitātes pieaugumu un konkurētspēju. Tie arī būs jaunās Eiropas komisijas galvenie mērķi, tātad veicināt ilgspējīgu labklājību un konkurētspēju, un tie ir aktuāli arī Latvijai. Esmu pārliecināts, ka Luisa Gindos par to savā ievadrunā pateiks vairāk, runājot par ekonomikas izaicinājumiem. Un tomēr viena lieta ir skaidra. Lai sasniegtu mūsu mērķus energoapgādes drošībā, digitālās un zaļās pārējas jomās, aizsardzības jomā, būs nepieciešams ievērojams finansējums, apvienojot valsts un privātās investīcijas. No valsts puses reformu un investīciju finansēšana, piemēram, izmantojot atvesaļošanas un noturības mehānismi, ir ļoti svarīgi gan šobrīd, gan turpmākajos gados. Augsta inflācija un piegādes ķēdes traucējumi ir arī kavējuši vairākus RRF projektu īstenošanu. Latvijas gadījumā, ņemot vērā saspringtos termiņus, būtu jāpātrina dažādu mērķu īstenošanu. Tas radīs struktūrālas izmaiņas Latvijas ekonomikā, uzlabojot tās konkurētspēju, noturību, produktivitāti un inovāciju kapacitāti. Tāpat Latvijai ir būtiski pātrināt arī 2021-2027. Gada kohēzijas programmas ieviešanu. Publiskajam finansējumam vajadzētu piesaistīt arī investīcijas no privātā sektora, no kur mēs arī saņemtu daļu finansējumu. Eiropas Savienībai būs jārada liels riska kapitāls, lai stimulētu inovācijas un veicinātu konkurētspēju un izaugsmi, tāpēc mums nepieciešami integrētāk kapitāla tirgi. Tas arī paplašinātu mūsu uzņēmumu iespējas piekļūt dažādiem finansējumu resursiem. Kā zināms, Eiropā uzņēmumu lielāko daļu finansējumu parasti iegūst no bankām.
Taču bieži banku finansējums nav pietiekams vai to ir grūti saņemt. Tas ir īpaši attiecis uz jauniem inovatīviem uzņēmumiem, kuriem nepieciešami citi finansējuma avoti, lai tie varētu paplašināties. Īpaša problēma tā ir mazākās ekonomikās, piemēram, Latvijā, kur finansējuma pieejamība ir ierobežota. Rezultātā uzņēmumi bieži vien samazina ieguldījumus un izaugsmi, un tas savukārt bremzē Latvijas ekonomisko attīstību. Šai lēnajai kreditēšanas aktivitātei ir vairāk iemeslu. Aizdevuma procentu likmes Latvijā un citās Baltijas valstīs kopumā ir viens no augstākajām eirozonā. Šajās valstīs arī ir viens no stingrākajām nodrošinājuma prasībām, un situācija pasliktina ierobežotā konkurence Latvijas kredītu tirgū. Banku izsniegtie kredīti Latvijā ir joprojām salīdzinoši zemā līmenī. 2024. Gada 1. Ceturksnī, kā norādīja pati banka, nefinanšu sabiedrībām un mājsaimniecībām izsniegto kredītu daļa ir bijuši tikai 27,5% no IKP. Eirozonā šis rādītājs ir 78,9%. Tādējādi lielākas konkurences ieviešana Latvijas banku sektorā ir būtiska, lai palielinātu uzņēmumu piekļuvi finansējumam. Arī vienotā finanšu pakalpojumu tirgu sveicināšana atvieglot vietējiem uzņēmumiem piekļuvu kapitāla tirgiem un dažādu veidu finansējumam gan vietēji, gan ārvalstīs. Tas, protams, ir viens no kapitāla tirgu savienības pamatmērķiem, un tā pabeigšana būs arī nākamās Eiropas komisijas prioritāte. Palīdzošas ir arī reģionālās iniciatīvas. Novatorisks piemērs ir visas Baltijas kapitāla tirgus, lai veicinātu reģionu ekonomiku. Kopējā tirgus infrastruktūras izveide Baltijas valstīs ir cemlauz plašākai kapitāla tirgu integrācija Eiropas Savienībā. Un arī centieni saskaņot vērtspapīra piedāvājuma noteikums ir ļoti vērtīgi. Es ticu, ka šodienas konferencē tiks apspriest šie un citi jautājumi. Ceru, ka parādīsies arī idejas, kā palielināt finansējumu iespējas gan Latvijā, gan Eiropas iedzīvotājiem. Un ar šo jums vēlu veiksmīgu radošu konferenci. Šodien. Thank you to Valdis. Liels paldies Dombrovska kungam, un savā ziņā viņš atviegloja manu darbu, jo viņš jau atklāja to, kurš būs nākošais runātājs. Bet, ja jūs vismaz dažkārt skatāties ECB preses konferences pēc monetārās politikas tikšanām, jūs noteikti šo cilvēku atpazīsiet uzreiz, lai gan viņš parasti daudz nerunā, vien atbild uz dažiem jautājumiem, jo lielākoties runā Kristīna Lagārda, Eiropas centrālās bankas prezidente, tomēr viņam ir daudz ko teikt. Un tāpēc mēs izlēmām dot viņam iespēju izteikties pašam, tāpēc sveiksim šeit Eiropas centrālās bankas viceprezidentu Luisu de Guindosu. Liels paldies. Labrīt. Iesākumā es gribētu pateikties Latvijas centrālajai bankai un jo īpaši Kazakungam par uzaicinājumu. Tiešām priecājos būt šeit. Šodien stāstīšu par to, kā atjaunot produktivitātes izaugsmi eirozonā. Tas ir steidzīgi jārisina mums visiem kopā. Gribētu sākt, izklāstot nesenos notikumus ekonomikas jomā. Pēc vairāk nekā gada stagnācijas ekonomiskā aktivitāte Eiropā ir atjaunojusies 24. Gada pirmajā pusē. Protams, ir dažādas atšķirības valstīs un nozarēs, tomēr izaugsme otrajā gada pusē bija vājāka nekā gaidīts. Prognozes tika pazeminātas septembrī. Salīdzinot ar eirosistēmas iepriekšējām prognozēm un jāsaka, ka riski joprojām ir lieli un tiek gaidīta nepārāk spēcīga izaugsme, ekonomiskā izaugsme varētu pastiprināties un reāli ieņēmumi varētu palielināties, ierobežojot restriktīvu monetāro politiku, protams, ja atjaunosies investīcijas un patēriņš. Eksports arī palielināsies, palielinoties pieprasījumam.
Ekonomikas izaugsmē jābalstās uz produktivitātes izaugsmi, kas ir bijusi īpaši vāja kopš pandēmijas sākuma. Slikta produktivitāte ir saistīta ar dažādiem faktoriem, jo īpaši ņemot vērā arī salīdzinošo darba tirgus neelastību un attiecīgi pēc šiem notikumiem tika uzkrāts darba spēks, tā sauktā hoarding notika, un tas ir ierobežojis produktivitātes izaugsmi, tas ir noticis ne tikai ciklisku kanālu dēļ, bet tas atbilst arī tādai plašākai globālai tendencei. Šis trūkums ir ierobežojis ekonomisko izaugsmi un arī ierobežo izaugsmes prognozes nākotnē, jo īpaši ņemot vērā demogrāfisko scenārijus. Mūsu iedzīvotāju skaits samazinās, tie noveco, tāpēc darba spēka uzturēšana ir saistīta ar lielāku iesaisti, jo īpaši sieviešu un vecāku cilvēku vidū ir arī jānodrošina labas integrācijas politikas, lai nodrošinātu, kā darba spēka nepietrūkst un kā ir ilgtermiņa izaugsme. Tagad parunāsim par to, kāpēc mums ir tik lēna produktivitātes izaugsme īpaši salīdzinājumā ar ASV. Pēdējo 30 gadu laikā produktivitātes atšķirības starp Eirozonu un ASV ir ievērojami palielinājusies, un šo atšķirību nosaka kopējās produktivitātes vājā izaugsme un dažāda veida krīzes un nepietiekama kapitāla tirgus padziļināšanās. Šeit mums būtu jārunā par struktūrāliem izaicinājumiem. Kā Mario Draghi norādīja, viens no būtiskākajiem jautājumiem ir tāds, kā Eiropa palaid uz garām digitālo revolūciju. ASV kapitalizēja šos ieņēmumus un vairums produktīvo uzņēmumu atrodas šajos tehnoloģiju nozares vidusposmos, kur ir ierobežots produktivitātes izaugums. Mums arī jārunā par ieguldījumiem pētniecībā un attīstībā un arī par pētniecības kvalitāti, bet jo īpaši par nepietiekamu specializāciju un inovācijas politiku trūkumu. Runājot par ieguldījumu koeficientu gan privāto, gan publisko, tad jāsaka, ka šie koeficienti mums ir zemāk nekā ASV, neskatoties uz to, ka ir aizvien vairāk publisko investīciju, ņemot vērā arī to, kas notiek kopš 20. Gadā, tomēr ir liela atšķirība privāto investīciju ziņā, jo īpaši ir un D digitālās inovācijas un digitālo risinājumu izmantošanas ziņā. Un jāsaka, ka šis produktivitātes trūkums tehnoloģiju uzņēmumos Eiropā atspoguļo arī to, ka mūsu uzņēmumi ir mazāk produktīvi, ka uzvarētāji gūst visu ieguvumu un tas arī samazina konkurenci. Un attiecīgi nenotiek radošā izaugsme, kas ir nepieciešama produktivitātes attīstībai. Tā rezultātā uzņēmumi savā attīstībā kavējas. Jo īpaši, ja mēs runājam par maziem un vidējiem uzņēmumiem, Eiropas uzņēmumu ekosistēma nevar īsti konkurēt globālā līmenī, un ja mēs nerīkosimies ātri, tad šīs konkurētspējas atšķirības aizvien vairāk palielināsies. Kā Dombrovska kungs nu pat norādīja, mūsu uzņēmumiem ir mērogošanas problēmas, prasmju trūkums un arī nav iespēja veikt radikālas inovācijas. Arī nenotiek īpaši uzlabojumi nobriedušās tehnoloģijās. Ir arī dažādas sarežģītas attiecības un arī pārklājas nodokļu sistēmas un valsts iestāžu darbība. Attiecīgi inovatīvie uzņēmumi nevar attīstīties un nenotiek resursu pārvirs uz produktīvākajiem uzņēmumiem. To aizvien vairāk palielina arī tas, ka mums ir daudzas robežas, un mūsu uzņēmumi nespēja veikt mērogošanu. Eiropas produktivitāte varētu būt lielāka, ja mums būtu vairāk inovatīvu uzņēmumu, kas strādātu labākā vidē. Kopš tā izveidas vienotais tirgus ir devis lielu ieguvumu visā Eiropā, tomēr vide inovatīviem uzņēmumiem nav īsti atbilstoša. Nesenajā pārskatā tiek sniegts vispārējais ieskats par vienoto tirgu un norādīts, ka potenciāls netiek izmantots,
Nu, piemēram, te mēs varētu runāt par regulējuma trūkumiem, par to, ka jāuzlabo administratīvā kapacitāte, kam būtu jāpievērš īpaša uzmanība. Vienotais tirgus varētu arī nodrošināt dziļu kapitālu tirgu, kas varētu finansēt Eiropas uzņēmumus, un tas nodrošinās lielāko finanšu pasākumu efektivitāti. Ir piedāvāti vairāk pasākumu, kā īstenot šo kapitālu tirgu, un par to tika runāts arī šā gada martā. Tagad es gribētu pievērsties priekšlikumiem, kas vērsti uz to, lai attīstītu konkurētspējīgus Eiropas uzņēmumus. Uzņēmumiem attīstības gaitā ir nepieciešami dažādi finansēšanas avoti un saiknei interesantām personām, kas ir gatavs atbalstīt šos uzņēmumus izaugsmas laikā. Tomēr mūsu finanšu sistēma galvenokārt balstās uz banku aizdevumiem, kas nav īsti piemēroti, lai finansētu augsta riska uzņēmumus. Mērogošanas posmā inovatīviem uzņēmumiem ir nepieciešama piekļuve riska kapitāliem un investoriem, kas ir gatavi uzņemties risku, lai šī uzņēmuma varētu eksperimentēt un iespējams izgāzties. Riska kapitāla fonds šajā ziņā ir īpaši piemēroti. Tomēr riska kapitāla tirgus Eiropā nav pietiekami attīstīts no IKP. Laikam attiecībā varētu runāt, ka tas ir tikai 1/3 no ASV tirgus. Un jāsaka, ka tas ir saistīts arī ar fragmentēto tirgu. Tas rada negatīvas sekas uzņēmumiem, un arī Eiropas riska kapitāla fondi nav pietiekami lieli vai tiem nav pietiekami daudz līdzekļu, lai varētu finansēt augstu risku uzņēmumus, kam bieži varbūt neizdodas panākt vēlamo. Te būtu jārunā par apmēram 30% rādītāju. Ja mēs gribam panākt tādus rādītājus kā ASV, nu, mums ir jādomā, kā mēs to varētu īstenot, lai mūsu uzņēmumi nepārceltos uz ASV. Mērogošanas vēlonos posmos uzņēmumiem būtu jāspēj nonākt biržās, lai varētu finansēt arī lielus un inovatīvus uzņēmumus, kas padziļinātu tirgu un likviditāti. Jāsaka, ka šīs atšķirības starp ASV un ES ir saistāmas arī ar to, ka ASV tirgus ar valstu uzņēmumiem ir pievilcīgāks. ASV tirgu šādu uzņēmumu proporcija ir palielinājusies no 18 līdz 27% vien dažu gadu laikā, bet mums līdzīga tendence ir tāda nedaudz lejupējoša. Mums nepieciešams viens pietiekami dziļš, likvīds kapitāla tirgus, lai varētu nodrošināt līdzīgus apstākļus kā ASV. ASV uzņēmuma tirgus kapitalizācija vēsturiski vienmēr ir bijusi augstāka nekā Eiropā. Un jāsaka, ka šī atšķirība ir ievērojami palielinājusies kopš 2010. Gada. 22. Gadā ASV uzņēmumiem tirgus kapitalizācija bija 3,3 reizes lielāka nekā Eiropas uzņēmumiem. Nepietiekama attīstītā riska kapitāla tirgus fragmentācija un tā tālāk tas palielina kapitāla izmaksas salīdzinot ar ASV. Lai mēs pārvarētu šo privāto investīciju trūkumu, lai nodrošinātu uzņēmumiem piekļuvu nepieciešamam finansējumam, īpaši attiecībā uz pamatkapitālu, mums ir nepieciešams ambiciozāka darba kārtība, lai integrētu mūsu kapitāla tirgus. Pirmkārt, mājsaimniecību uzkrājumi ir jāizmanto kapitāla tirgos. Jānodrošina nodokļu atlaides, kas varētu palīdzēt sekmēt šādu attīstību. Mums arī ir jānodrošina, ka investori iesaistās šādu tirgu darbībā, un tas arī savstarpēji dotu labumu. Attiecīgi institucionāliem investoriem, piemēram, pensiju fondiem, būtu lielāka loma, strādājot šādos kapitāla tirgos, līdzīgi kā tas pašlaik notiek ASV. Pensiju pārnesamības nodrošināšana pāri robežām, kā tas tiek plānots Eiropas pensiju produktos, un tas būs ārkārtīgi svarīgi, lai sekmētu vienoto tirgu, nodrošinot lielāku Eiropas darbinieku mobilitāti. Vēl mums vajadzētu sekmēt ieguldījums
pašu kapitālā un vienkāršāks regulējums varētu piesaistīt investorus Eiropas uzņēmumiem un nodrošinātu pārobežu attīstību. Treškārt, lai attīstītu šādus kapitāla tirgus, mums ir nepieciešams padarīt ieguldījumus Eiropā pievilcīgākus un efektīvākus. Attiecīgi mums ir jāizveido viens šis pūls dažāda veida kapitāla finansēšanai, kas piesaistītu investorus. Attiecīgi mums ir jāpadziļina tirgošanās un pēctirgošanās kopaina, mums ir jānodrošina atbilstoša pieeja vērtspapīriem un jānodrošina sistēmiska pieeja pārrobežu struktūrām, tostarp arī biržām un tirgus infrastruktūrai. Harmonizācija pašlaik vēl nav īsti sasniedzama, tāpēc ir jāizmanto pagaidu risinājumi, kas jau tika minēti. Un šajā ziņā būtu jāpadziļina sadarbība. Mēs varētu izveidot Eiropas sekuritizācijas platformu. Papildu standartizācijai tas varētu sekmēt dažāda veida tirgus segmentu attīstību, nodrošinot pārdomātu finanšu struktūru. Tas arī varētu palīdzēt palielināt ieguldījumu novatoriskos uzņēmumos un sekmēt digitālo pāreju. Privāto un publisko ieguldījumu komplementaritāte nozīmē, ka ir jāmobilizē resursi Eiropas Savienībā. ES ir nepieciešami milzīgi ieguldījumi, lai novērstu šo produktivitātes atšķirību un sekmētu dažādu veidu pārkārtošanos. ES ir jādomā, kā varētu izmantot mērtiecīgas publiskas investīcijas, lai nodrošinātu finansējumu vajadzības. Ir jādomā par ES budžeta reorientāciju un jādomā par iespējām kopīgi ieguldīt finansētos projektos, kopfinansētos projektos. Un pašlaik veiktās darbības ir solis pareizā virzienā. Tomēr jāsaka, ka ES budžetam pēc 26. Gada būs jāsastops ar tā saukto klints efektu, jo ir jāatbalsta arī dažāda veida Eiropas projekti. Varbūt būtu jādomā par dažādām sinerģijas, inovatīvām tehnoloģijām, par aizsardzības tehnoloģijām, par risku dalīšanas nostiprināšanu, tā lai mēs varētu risināt dažādas ekonomiskās problēmas. Papildus kopējiem izdevumiem, lai mēs atbalstītu novatoriskus projektus, mums ir jādomā par subsīdijām un saskaņotām politikām. Varbūt, ka mums būtu jāatsakās no valsts atbalsta, kas tika plaši izmantots pandēmijas laikā. Runājot par mūsdienu problēmām, jāsaka, ka tās ir saistītas ar mūsu ekonomiskās un monetārās savienības nepietiekamību. Mums ir nepieciešama lielāka preču pakalpojuma integrācija, finanšu tirgus integrācija, lai Eiropas projekts būtu sekmīgs. Rigoletta un Mario Draghi ziņojumos ir uzsvērts, ka Eiropas sekmju pamatā ir mūsu koordinācijas un sadarbības visu aspektu pienācīgi izmantošana, tas attiecas arī uz vienoto tirgu, runājot par šīs dienas konferences tēmu. Domāju, ka mums būs jādara viss iespējamais, lai nojauktu šķēršļus un paplašinātu kapitāla tirgus segmentus, finansējot arī novatoriskus uzņēmumus visā attīstības ciklā. Kapitāla un citas savienības nenodrošinās šo ieguvumu, ja mēs atradīsimies tikai mūsu vienotā tirgus sākuma posmā. Vienotais tirgus joprojām ir fragmentēts, banku savienība nav pabeigta. Un jārunā arī, vai tas viss ir iekļauts tādās kopējās ES stratēģijās. Attiecīgi mums ir jādomā par mērtiecīgāku darbību Eiropas Savienībā. Mums ir jānodrošina konkurētspēja, ilgspējīga izaugsme un dzīves līmeņa paaugstināšana visiem Eiropas iedzīvotājiem, un tāpēc mums ir jārīkojas koordinēti, visaptroši un mērtiecīgi. Paldies! Liels paldies! Viena no priekšrocībām
tas, ka SOERF ir mūsu sadarbības partners konferencē, ir tas, ka mums SOERF padomes dalībnieks moderē paneļa diskusiju, un, protams, ka viņi ir kaut kas vairāk nekā tikai padomes locekli. Manā gadījumā viņi ir arī viena no Eiropas vadošajām ekonomikas analītiķēm, un es gribētu teikt, jā, reizēm viņai ir nedaudz pretējs viedoklis kopējam viedoklim, tad ir jāuzmanās, jo ir ļoti liela iespēja, ka viņai būs taisnība un nevis šiem vadošiem viedokļiem. Līdz ar to Societē ģenerāla grupas galvenā ekonomista Mikala Markusen laipni lūdzam jūs un dodam vārdu jums. Liels paldies, labrīt visiem, man ir liels prieks uzaicināt pārējos paneļdiskusijas dalībniekus pievienoties mums, un es gribētu lūgt Karelu Leno, kurš ir Eiropas politikas pētījumu centra vadītājs, un arī Rimu Ajadi, kura ir profesore biznesa augstskolā, un kas mums vēl pietrūkst? Jā, jā, lieliski mēs redzam, ka vēl mēs aicinām Tatjanu Panovu, kura ir Kapitāla tirgus savienības daļas vadītāja, ģenerāldirektorātā FISMA. Liels paldies un tātad pievienojos šai diskusijai. Viceprezidenti, klausoties jūs, jāsaka, ka es nedaudz uztraucos, jo pievienojoties analoģijai par jahtām un ostām, mēs varam redzēt, ka šeit ir izeja no ostas, bet vienlaikus šķiet, ka mums ir grūtības vienoties, ka ir jābrauc ārā no ostas. Un pirms kādu laiku es atceros, ka ekonomisti, kad mēs bijām jaunāki, mēs bijām sajūsmā par Eiropas Savienību, par vienoto tirgu, par EITO un Eiro. Un pavisam personīgi, mans vīrs ir francūzs, un tajā laikā zvanīt uz Franciju bija ļoti dārgi, eiro minūtē, un iespējams, ka mūsu laimīgās laulības veiksmi ir tā, ka mēs pārāk daudz nerunājām, bet tātad pēc tam palētinājās šies telefona zvanu cenas un arī avio cenas. Un tagad, ja mēs skatāmies uz jauniešiem, tad kur ir kaut kas optimistisks? Ko mēs varam teikt? Nu, jā, ja mēs skatāmies uz optimismu, jāsaka, ka tātad šobrīd jau situācija ir pilnīgi mainīsies, jo 20. Gadsimtā, tātad mums bija divi kari, un mēs tagad joprojām runājam par turpmāko integrāciju, par politisko sadarbību, un šis ir jāņem vērā. Kad es biju Spānijas finanšu ministrs, tad parasti, skatoties uz Eiropas Savienību un Eirozonu, mēs parasti pētījām dažādas alternatīvas. Pirms mēs izvēlējāmies vienu, bet galu galā mēs atradām īsto un pareizo, un es ceru, ka tas notiks arī šobrīd un nākotnē. Tā kā ir diezgan skaidrs, ka mums ir grūtības, mūsu ģeopolitiskā situācija nav vienkārša, mums ir robežs šeit tuvumā Ukraina, tuvi austrumi, izaicinājumi arī no Ķīnas puses, un tas, kas arī pēc tam notiks pēc vēlēšanām ASV, bet nu, Eiropa paliek ar Eiropa, un mēs esam viena no spēcīgākām jurisdikcijām pasaulē, un es domāju, ka galu galā mēs pieņemsim pareizos lēmumus. Tā kā es būtu optimists, lai gan mēs apzināmies, ka šis ceļš līdz pareizajiem lēmumiem, kas pēc manām domām ir papildus integrācija, šis ceļš būs bruģēts ar dažādām grūtībām, bet esmu pārliecināts, ka mēs spēsim aiziet līdz tam. Mēs mūsu sesiju esam nosaukuši no Rīgas līdz Briselē un Wall Streetai. Un tagad es gribētu turpināt ar jums, Tatjana,
Kad mēs paskatāmies uz Centrālās bankas statistiku par finanšu integrāciju, mēs skatāmies gan attiecībā uz cenām un apjomiem, tātad cenas ir svārstīgas un tām ir noteikti cikli, bet ja mēs paskatāmies uz apjomiem, tad mēs varējām redzēt, ka bija daudzus gadus ievērojams palielinājums un tad kādu brīdi bija taisna līnija, mazliet samazinājums un atkal vienmērīga līnija. Un izskatās, ka šis tāds kā dzinējs spēks ir zudis tas, kas mums bija agrāk. Un tātad no Briseles puses, ko mēs varētu darīt, lai mēs varētu nodrošināt progresu un arī atgriezties pie šī dzinējs spēka. Liels paldies par jūsu jautājumu, labrīt visiem. Es atvainojos, ka es nevarēju jums klātienē pievienoties, diemžēl. Bet jautājums ir ļoti, ļoti interesants, bet es gribētu paskatīties no citas puses. Tātad, jā, mēs redzam, ka ir tāda, ka šīs līknes nostabilizēšanās vairs nav šis pieaugums, un ja mēs skatāmies, to arī ietekmē ļoti daudz dažādas lietas. Tātad, ja mēs pasparam solīti atpakaļ, jo Luis, piemēram, paskatījās apmēram gadsimtu atpakaļ, un es paskatīšos kādus 50 vai 10 gadus atpakaļ. Tātad, ja mēs paskatāmies uz banku sektoru un to, kā banku savienība tika veidota, bija krīze, vajadzības, teicam, vajadzīga, visi politiski pievienojās, tas bija kā obligātais nosacījums, un līdz ar to viss pavisam tā vienkārši tika izdarīts līdz brīdim, kamēr krīze beidzās, un tagad bija jāskatās, kā mēs varam strādāt pie kopējām noguldījuma garantijām. Un skatoties uz kapitāla tirgiem un kopējo situāciju, tur sākumā nebija vērojama tāda nu, plaša apjoma krīze, un tāpēc ideja bija tāda, ka mums ir nepieciešams šis pozitīvais stāsts, mums ir nepieciešams mums veidot finanšu pakalpojumu dienas kārtību no plašāka skatu punkta, un patiesībā mums jau nemaz tajā brīdī nebija nepieciešams integrēts kapitāla tirgus, bet mums bija London City, kas bija Eiropas šis integrētais tirgus Londonā, visiem bija iespēja piekļūt, un viss bija kārtībā. Un tad daudz lietas sāka notikt, Brexits vispirms, un pēc tam citi izaicinājumi, un parādījās jaunas dienas kārtības attiecībā uz ilgtspēju, digitāliem aspektiem, Covid un enerģijas krīze, un tad mēs pamanījām, ka vairs mums nav iespēja pieturēties pie šī pozitīvās izaugsmas dienas kārtības, un mums bija jāsāk skatīt, ka būtībā mums ir jautājumi jārisina krīzes tādā kā aspektā, jo, ja mēs skatāmies, ka vairs pieauguma temps nav tik strauši, un mēs esam līdzsvarā, tad tas, ko mēs šodien mēs redzam, ka ir jauna apjausma par to, ka mēs lēnām, bet stabili, un Dragī kungs nosauca to par lēno agoniju, es tādu terminu neizmantošu, bet godīgi sakot, es viņam pilnībā piekrītu, ka mēs patiesībā tuvinamies krīzei, kas varbūt nebūs tik akūta, kā tā bija banku krīzes gadījumā, bet tikpat nozīmīga, jo tāpēc, ka mums ir milzīga problēma ar konkurenci, spēju, un ar to mēs tiešām cīnāmies. Un Luis de Guinness jau mums norādīja, ka mēs esam viss atbilstošākā, vispiemērotākā jurisdikcija, bet es gan gribētu uzdot jautājumu, vai tiešām mēs tādi esam, un vai mēs varam palikt viss tāda spēcīgākā, ja mēs neatbalstam izaugsmi un konkurētspēju un nav investīcijas. Jā, protams, mēs krājam, mēs ievērojam krājam, bet šī iekrājumi netiek investēt produktīvi. Un tas ir tas, kur mēs esam šobrīd. Tātad ir šis politiskais dzinējspēks, un par to varam sīkāk runāt, bet tas, ka mūsu izaugsme šobrīd vairs nav raukšupējoša tendence, tas atspoguļo arī šo politisko situāciju un atspoguļo arī citas lietas, kas notiek, jo papildus mums ir ļoti daudz krīzes, kas ir mazinājušas dažādos pasākumus,
pasākumus, kurus mēs esam veikuši gan Briselē, gan arī dalību valstīs. Liels paldies par jūsu komentāriem, Tatjana. Es gribēju šobrīd izmantot iespēju un atgādināt auditorijai pēc tam, kad mēs uzdosim pirmos jautājumus visiem runātājiem. Pēc tam jums arī būs iespēja uzdot jautājumus. Man ir šis lieliskais iPad, un es domāju, ka jautājumi parādīsies, tā kā droši šeit jūs varat uzrakstīt jautājumus vai komentārus, un mēs varēsim pievērsties šīm tēmām. Bet cerība tā tad ir, ka mēs atkal atgriezīsimies kaut pie nelielas izaugsmes, bet tas ir izaicinoši. Un viena no lietām, kuras mums arī ir diskusijas nosaukumā, ir Wall Street, un mēs vienmēr skatāmies gan uz šo stabilo amerikāņu modeli un tagad, Karel, es gribēju pajautāt, kad mēs skatāmies uz amerikāņu modeli, tad izskatās, ka tur ir vairāk tāda kā publiskā risku apetīta un šajā modelī, un to mēs parasti novērtējam, skatoties uz amerikāņu kapitālismu un tirgiem. Tatjana, jūs arī pieminējāt šo noguldījumu, apdrošināšanu un arī pensiju schēmas, un tas, ka mēs arī atbalstam šī gan atbalstus, kas tiek nodrošināts maziem uzņēmumiem, mazo uzņēmumu atbalsts. Un šeit mēs skatāmies arī uz ASV kasas šo aspektu, tas ir tā kā zilons mums šeit telpā. Bet kas ir tas, ko mēs varam? Tātad vai mēs varam kopēt ASV modeli, vai mums nepieciešams darīt kaut ko citādi? Ko mēs varam mācīties un kas ir tās lietas, ko mēs varam pārņemt? Vai jums ir kādas ātrie padomi, ko mēs varam pārņemt no amerikāņiem? Liels paldies! Paldies prezidentam! Paldies, ka esam šeit varam uzstāties. Mēs neesam saistīti ar institūciju, mēs esam saistīti ar šo domnīcu. Līdz ar to varam teikt to, ko mēs domājam. Un ja mēs skatāmies uz ASV un Eiropu, tad, piemēram, paskatoties uz Draghi ziņojumu, mēs vienmēr sev salīdzinām ar ASV. Un tas jau 30-40 gadus mēs zinām, ka mēs vienoto tirgu uzsākam arī balstoties uz ASV piemēru un skatāmies uz šo Draghi ziņojumu salīdzinājums arī ar ASV. Nu, jā. Protams, mēs zinām, ka ir milzīgas atšķirības starp Eiropu un ASV, bet kad es lasu Draghi un Lete un kad es lasu šo ziņojumu, mēs gribam griedzēt vairāk Eiropu. Un viena no lietām, ko mēs sakam, ir tas, ka ASV ir ļoti daudz valdības atbalsts un liels problēma jautājums ir tas, ka, piņemsim, ja Draghi salīdzina pētījums un inovācijas un pat cik tiek tērēts ASV valsts līmenī vai štatu līmenī, tad ja mēs, piemēram, skatāmies Eiropas līmenī, tas ir līdzīgs, bet tas ir izkliedēts. Tātad ļoti daļa tiek atbalstīta no Eiropas Savienības puses un no pārējais no dalību valstu institūcijām. Tātad, ja mēs skatāmies uz mākslīgo intelektu vai uz visām pētniecības formām. Un, protams, ka, ja mēs skatāmies uz kopīgiem rādītājiem, bet neatsevišķu valstu, tad mēs palaižam garām daudzas lietas. Protams, ka Eiropas Savienība cenšas arī koordinēt šo visu, bet redzēt atsevišķās rīcības ir grūti, tad mēs Covid laikā arī mums bija jārieģē uz krīzi, mums nebija instrumenti Eiropas Savienības līmenī, kā mēs pieņemsim veiktu kādu vakcīnu pētījums, kas mums pirms 4 gadiem, tieši 4 gadiem nebija pieejams, tāpēc šī apvienotā rīcība ļoti svarīga, bet tātad vēlreiz ir jautājums par to, ko mēs salīdzinām. Tātad ir jomas, kur ASV federālā līmenī ir attīstīta un salīdzinot ar Eiropas Savienības dalību valstu, bet ja mēs paskatāmies atsevišķi uz dalību valstīm, tur ir ļoti daudz atbalsta. Pieņemsim, ja mēs skatāmies uz inflācijas samazinājumu, 22. Gada novembrī sākās debatas Eiropā, ka mums arī nepieciešams kaut kas līdzīgs. Mēs izveidojām statistikas apkopojumu, cik daudz atbalsts ir Eiropas līmenī salīdzinoši ar ASV. Mums Eiropā izrādījās ir pat vairāk šis dokuments, ap citu
kartu, to izveido trīs kolēģi, un tas ir pieejams. Un joprojām bieži vien saskaņā AIRA programmu mēs vēršamies pie ASV, jo tāpēc, ka tā ir tā kā viens pieturs aģentūra. Un mūsu gadījumā arī, tāpat kā ir vienotais tirgus, mums ir viena licence, mums viena piekļuve, lai būtu saņemt finansējumu, bet Eiropā savukārt ir Eiropas Savienības līmenis, valsts līmenis un tad vēl konkrētais lokālais līmenis. Piemēram, tiek runāts par nodokļiem. Valstu līmeņos ir dažāda veida nodokļu politikas un arī citi jautājumi. Un tad šeit ir grūti atrast šo kopējo, bet ja mēs neskatāmies specifiski tikai uz vienoto tirgu, bet bieži vien tiek vainotas dalību valstis, Eiropas Savienības institūcijas, bet ļoti bieži tās ir korporācijas, kuras dod priekšroku šai sadrumstalotībai, lai viena darbotos par otru. Piemēram, ja jūs esat šeit Baltijas valstīs, tad viena no lietām, kas mani pārsteidza, bija par kapitāla tirgus šo apvienību. Un ja mēs skatāmies uz Nasdaq, kas darbojas akciju tirgos, mums ir Euronext, Euronext un citas Eiropas valstis, pieņemsim Beļģijā, Nīderlandē, Francijā, Portugālā, Itālijā. Tur mēs redzam, ka akciju tirgu neizmanto vienoto licenci. Mums ir iespējas Eiropas Savienības likumos nodrošināt, ka ir vienota pieeja, vienots piekļuves punkts, bet tas netiek izmantots. Un jautājums, kāpēc? Kāpēc Nasdaq ir 5 dažādas licences dažādos tirgos? Kāpēc Euronext ir 7 dažādas licences tā vietā, lai būtu viena. Un, protams, tiek teikts, mēs nodrošinam iespēju pievienoties virtuālajai platformai, bet nē, tā nav patiesība, ir 7 dažādi likviditātes šie apgabali. Un tas nav tikai tā, ka mums Briselē ir jāregulē un jāharmonizē viss, bet tiem ir jābūt uzņēmumiem, kuri saka, ka mēs gribam izmantot šo vienotās tirgus iespējas, bet viņi bieži vien to nevēlas un nedara, ir daudz iemeslu, kāpēc es arī minēju, viņi vēlas eksploatēt šis, lietot dažādos instrumentus un iegūt iespējams vairāk ienākumus un beigās, kas maksā šo cenu, visi no mums, jā. Tas ir ļoti svarīgi, ja mēs skatāmies uz šo sadrumstalotību arī banku tirgo, ieskatos uz centrālās bankas statistiku un aizdevumu rādītājiem patēriņam. Es ceru, ka šie cipari man ir pareizi, tātad 13,61% šeit Latvijā, 7,77% eirozonā kopumā un 6,4% Francijā. Es izvēlējos Franciju, tāpēc, ka es esmu no turienes, mazliet tāds personīgs skatījums. Francija nebija zemākā, Malta, man liekas, samākie rādītāji, bet jūs varat redzēt šo dažādo sadalījumu aizdevumu rādītājos un mēs varam debatēt, kāpēc šī banka apvienība joprojām ir tik sadrumstalota, kāpēc mēs nevaram izmantot šīs iespējas pilnā apjomā, lai gan, protams, šī banka apvienība tā vēl nav pilnībā nostabilizēta, bet jā, nu tātad jūs teicāt, jā, bankas arī neizmanto vienoto licenci, viņi varētu sapludināt šo likviditāti, bet viņas to nedara, tāpēc, ka viņas arī iegūst šo ieguvumu no fragmentācijas, ja mums būtu šis kopējā likviditāte iespējams, ka būtu situācija labāka. Jā, tātad, ja mēs uzdod bankām jautājumu, tad droši vien, ka mēs saņemt atbildi par dažāda spriedzi starp vietējiem regulatoriem un vietējām institūcijām un tāpat arī Eiropas institūcijām. Un mums ir šobrīd testēšanas gadījums, ko mēs pārāk daudz nerunāsim, bet būtu interesanti redzēt, kas notiek šajā specifiskajā stāstā. Ja kāds gribētu par to pakomentēt droši, bet pirms mēs to darīsim, mēs šeit diskutējam par to, kur ir problēma, vai tas ir privātais sektors, vai tas ir publiskais sektors, un es zinu, ka Rima, viena no jūsu specializācijām saistīta ar to, tātad cik daudz Eiropas Savienības līmenī un dalību valstu līmenī, kā mēs darbojamies, lai iegūtu ieguvumus no šīs institucionālās struktūras, kas jau pastāv, un ka tā būtu viena no iespējām, lai izmantotu maksimāli jau eksistējošo sistēmu. Vispirms,
Labdien visiem, paldies, prezidenta kungs, ka uzaicinājāt, un arī SOF kolēģi, ka mani uzaicinājāt uz šo pasākumu, bet pirms es specifiski runāšu par valsts intervencijām, es gribētu vienu lietu pateikt attiecībā uz finansēšanu labākai nākotnē. Nākotnē ļoti nenoteikta, un nenoteiktība ļoti, ļoti šobrīd aktuāla, un tas nozīmē, ka modeļi, ko mēs esam agrāk izstrādājuši, tie ir jāpielāgo, un ir jāskatās arī, kādi ir scenāriji un kā mēs varam analizēt un saprast, kāds ir mūsu skatījums uz riskiem, attiecībā uz nākotnes riskiem. Jo mēs pārdzīvojam dažādas pārejas procesus, ne tikai digitālā pāreja, kas notiek ļoti ātri, bet arī klimata pārmaiņas un arī šī situācija, kas attīstās ļoti ātri, un sociālās pārmaiņas, par kurām mēs varbūt tik bieži nerunājam, bet tās ir demogrāfiskie rādītāji mūsu sabiedrībās, mūsu iedzīvotāji noveco, un mēs neesam sagatavoti riskiem, kas ar šo saistās. Tā kā nākotne ļoti nenoteikta, un ceturtais, kas arī ļoti, ļoti svarīgs aspekts ir pārmaiņas ģeopolitiskajā aspektā. Agrāk situācija bija skaidra, bija ASV un Eiropa, un šie bija tie jāskaitas punkti, kuriem mēs sekojām kopš otrā pasaules kara ļoti ilgu laiku, bet šobrīd mēs jau tuvojamies ģeopolitiskajai situācijai, kas ir ļoti saspringta un redzam arī, kā parādās šie kari, šie cilvēku izraisītās katastrofas saistībā ar planētu, bet arī tātad cilvēku provocētās, ko veicina kari, konflikti un šī spriedze. Un tas viss palielina izmaksas mums kopā kā cilvēcei, tātad ne tikai specifiskiem sektoram vai reģionam, bet visam kopēji. Tātad finansējums labākai nākotnē, tad es domāju, kāda ir šī nākotne, šī neskaidrība, ko mēs finansējam. Risku profils globāli palielinās, un mēs nevaram turpināt strādāt ar modeļiem, kas ir saistībā ar cenošanas riskiem, kas ir šobrīd, un salīdzināt to, kā bija pirms 20 gadiem. Mums ir jāapzinās, ka mūsu riska modeļiem ir jābūt pielāgotiem konkrētajiem riskiem. Nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz apdrošināšanu, pārapdrošināšanas tirgu, mēs redzam katru dienu, ka ir kaut kādi riski, kas vēl nav apdrošināti, un ir šie trūkumi apdrošināšanā, pārapdrošināšanā, un uzņēmumiem, privātu uzņēmumiem, kuriem vajadzētu apdrošināt riskus, viņi vairs to nedara, jo tāpēc, ka šeit ir ļoti grūtības attiecībā ar bilancēm un rādītājiem un bankrotiem, kas parādās apdrošināšanas, pārapdrošināšanas tirgos, un mēs, protams, ka to negribam. Tātad, ja ir šie apdrošinātie riski, bet mēs redzam, ka neapdrošināto risku apjoms arvien vairāk palielinās, un mums ir tāpēc jāsaprot, kāda ir scenārija mums kā sabiedrībai, kā eirozonai, kā Eiropai un jebkuram citam reģionam, tas, ar ko mēs saskaramies. Tātad, skatoties uz valstu intervencēm, pirms 10 gadiem es tā neteiktu. Es neteiktu, ka mums ir nepieciešams valdību intervences iejaukšanās. Es esmu liberāla ekonomiste, un es visu savu dzīvi domāju, ka mazāka iejaukšanās ir labāk, bet mūsdienās šodien šajā situācijā, kuras varbūt agrāk neteiktu, bet šobrīd tātad regulējums ir, protams, jāsamēro ar riskiem, ar izmaksām, un tam nevajadzētu būt pārāk dārgai, pārāk uz atbilstību orientēta, jo tāpēc, ka kādam par to ir jāmaksā. Bet jebkurā gadījumā šobrīd mēs redzam, ka mēs pāriem uz pilnīgi atšķirīgu modeļu, kur mums ir jāsaskarās un ar šiem riskiem, kur un tātad arī tie jāvērtē, jāizmēra. Un riski ir daļa no šīs nenoteiktības, ko mēs varam izmērīt. Mums ir fantastiski dažādi modeļi ar mākslīgā intelekta palīdzību. Mēs varam izveidot, izmantojot lielos datus, arī mēs varam izvērtēt šos scenārijus un risku modeļus. Un kā tad mēs varam šo visu salikt kopā? Tātad gan valsts sektoru, gan privātos sektoru. Ir skaidrs, ka bez partnerības un domāšanas veida maiņas nebūs nākotni. Tātad, ja mēs skatāmies uz privāto un valsts sektoru, un to, ko iepriekš jau Karels teica, protams, ka ir šī spriedze, ka privātie spēlētāji grib gūt labumu no dažādām neefektivitātēm un trūkumiem regulējumā un trūkumiem, kas ir kopumā tirgu,
Un daži spēlētāji, protams, cenšas gūt labumu no tā, jo viņiem galu galā ir jāpelna. Un ja šobrīd joprojām mums ir šī mentalitāte, un es pilnīgi piekrītu prezidentam, ka mums ir jāmaina šī mentalitāte domāšanas veids, ja mēs domājam par planētas nākotni, par nākamajām paudzēm. Un tas nozīmē, ka mums ir jāpielāgo šīs valsts intervences strateģiskiem mērķiem, ar kuriem mēs strādājam. Nu, piemēram, šobrīd Eiropā ir trūkums attiecībā uz investīcijām un zaļo pāreju. Mums ir jāpielāgo, jāveido šī strateģiskā autonomija, kas tātad pēc kara Ukrainā mēs saskaramies un redzam, ka mēs absolūti esam atkarīgi no citiem spēlētājiem, un tie spēlētāji ļoti nedroši, jo šī politikas virziena ir ļoti neskaidra. Un tātad pirmās investīcijas zaļajā pārējā, digitālajā pārējā, sabiedrības pārmaiņās, un tās jomas ir tik daudz, un finanšu tirgus ir kā mugurkauls mūsu izaugsmei un konkurētspējai gan globāli, gan reģionu līmenī, lai ko mēs arī skatītos, nu, piņemsim, ja mēs par reģioniem skatāmies, un tad tas mums ļautu domāt citādi un pārskatīt, kā šo mēs varam strādāt kopā, tātad valdības, valstu investīcijas, iejaukšanās varētu palīdzēt tajos gadījumos, kur ir trūkums, kur ir kāda tirgus problēmas. Šobrīd mums ir visiem piekļuva datiem, mēs redzam, kur ir trūkumi, kur ir problēmas, un ir jābūt finansējumam fondiem, kas tiek koordinēti. Piemēram, pandēmijas laikā es mācījos, ka šis finansējums fondi, ko Eiropas Savienība ir ielikusi miljardi un pat triljoni, bet tie ir labāk jāpārvalda un arī jābūt piekļūstamākiem priekš iedzīvotājiem. Mēs nevaram mainīt mentalitāti, ja mēs nesaprotam. Cilvēki, ja nesaprot Eiropas Savienības un dažādo spēlētāju lomu, tas ir ļoti svarīgi. Tad viņiem ir jāsaprot un mums ir jāredz, ka finanšu tirgus tas ir kā Eiropas Savienības vai ASV šis mugurkauls, un mums ir jāstrādā kopā, lai pārliecinātos, ka mēs necīnamies viens pret otru, bet mēs esam gatavi nākotnē, ko mēs vēlamies mums pašiem un mūsu nākamajām paudzēm. Vai es varētu rēģēt uz to, ko teica Rēma un arī Karls? Es domāju, ka tas būtu interesanti. Man patīk, kā Karls runā, jo viņš tik aizrautīgi stāsta par dažādām lietām. Un es gribētu viņam piekrist, jo kapitāla savienība un integrēta kapitāla tirgi ievērojami atšķirās atkarībā no tā, ar ko jūs runājat. Vai tas ir bankas prezidents, vai investīciju uzņēmums, vai varbūt Parīzē vai Frankfurtē atrodas un tā tālāk. Tā tad ir šīs dažādās versijas. Tur vienmēr ir viena lieta, par ko visi vienojas, par kam visi piekrīt, ka mums ir nepieciešama atbilstoša uzraudzība, tiesība akti. Protams, izpratni par uzraudzību atšķiras, bet visi piekrīt, ka tam ir jābūt efektīvam un pielāgoties spējīgam tirgus notikumiem. Karinas teiktais, tas man varbūt nedaudz samulsināja. Jo jūs runājat par riska cenu un tā tālāk, ka apdrošinātājiem tas ir jāņem vērā un tā tālāk. Jā, protams, jums ir taisnība, bet varbūt, ka tam ir jābūt mūsu uzdevumam padomāt par šīm lietām. Un es esmu to jau uzzinājusi, strādājot daudzus gadus šajā jomā, ka šis sektors spēj ārkārtīgi ātri pielāgoties, jo visu laiku ir kaut kādas krīzes, kas atšķirās. Krīze ir gandrīz ik pēc dažiem gadiem, vienmēr ir kaut kādas mini krīzes, un tās notiek un notiek bieži un nozara pielāgojas. Es domāju, ka regulātoram šeit valstī būtu jāiesaistās atbalstīt tad, kad ir tirgus trūkumi, kad ir kādas lielākas problēmas, bet vai tiešām publiskajam sektoram visu laiku šeit ir pastāvīgi jāiejauc, jo tas ir risks, ja notiek pārregulācija, ja mēs pārāk to kontrolējam, mēģinam pateikt nozerei, kā būtu jāstrādā, kā būtu jānosaka cenas,
Es domāju, ka mēs pavisam drīz nonāksim problēmās. Mums ir jāsaprot, kāds ir regulējuma un uzraudzības uzdevums, un kur sabiedrība iesaistās un kur neiesaistās. Un nozara gandrīz kļūst vai atkarīga no šādām darbībām. Un tad mums ir tāds kapitāla tirgus, kas varbūt nav tik lielisks, jo mēs negribam, lai privātie tirgi būtu atkarīgi no publiskā kapitāla. Nu, tā bija tāda neliela piezīme, ko es gribēju teikt, un es ceru, ka es jūs nepārpratu. Es gribēju teikt mērtiecīga. Es neteicu ģenēriska. Tātad mērtiecīgi, tas nozīmē ļoti rūpīgi pārvaldīta pieeja un ir tāda ļoti smalka atšķirība starp dažādām intervencēm. Un intervences no intervences atšķirās. Piemēram, finanšu krīzē, pandēmijas laikā mums bija šīs intervences un arī saistībā ar karu Ukrainā ir bijusi ekonomiska intervence. Un šie ir mērtiecīgi pasākumi, tiem nevajadzētu būt vispārējiem. Bet vienlaikus mums būtu jādomā par stratēģisku intervenci, lai veicinātu noteiktu un nepietiekami attīstītu tirgu attīstību, piemēram, zaļā pārkārtošanās, enerģētikas pārkārtošanās un tā tālāk. Mēs vienkārši atveram šo telpu privātam sektoram, lai tas varētu kļūt dzīvotspējīgs un aktīvs un tā tālāk. Un mums ir jāsaprot, kāda ir, ko mums nozīmē tirgus trūkumi. Mums kā sabiedrībai par to būtu jāpadomā un kā mēs varēsim risināt šīs problēmas. Paldies! Mums ir diezgan daudz jautājumu, manuprāt, 28. Es mēģināšu viņus sagrupēt. Un atvainojos, ja varbūt kādas konkrētas nianses konkrētos jautājumos palaidīšu garām. Ja mēs paskatāmies uz norādītām idejām, tad viena tēma, ko mēs redzam vairākos jautājumos, ir regulējuma līmenis ES pašlaik. Vai šis līmenis ir atbilstošs? Karoli, jūs minējāt šos vairākos slāņus. Un tad, protams, arī ir tāds plašāks jautājums par regulējumu. Bet bieži tiek teikts, ka ASV inovē, bet ES regulē. Nu, savā ziņā tur ir tāds patiesības grauds. Karol, varbūt, ka jūs varētu par regulējumu teikt. Varbūt, ka mums ir kādi tādi ātri ieguvumi, ko mēs varētu gūt nedaudz pielāgojot regulējumu, tā palielinot efektivitāti. Ja mēs paskatāmies uz kapitāla tirgus regulējumu, mēs pie tā strādājam jau ļoti ilgi, jau kopš 99. Gada. Mēs dažkārt sakam, ka kapitāla tirgus savienībā ir tikai 10 gadi, bet īstenībā šis process sākās jau 80. Gadu beigās. Mēs no sākuma iesākām ar monetāro savienību, tad mums bija arī finanšu pakalpojumu rīcības plāns, tad bija finanšu krīze un tad ir kapitāla tirgus savienības programma un tieši pieci šīs pakāpes, pieci posmi, bet mēs joprojām nekur tālu neesam tikuši. Dalībvalstis bieži mēģina varbūt tā interpretēt savā izpratnē, ko nozīmē šie te nosacījumi, bet no otras puses ES nav pietiekami stingra, jo, ja ir vienotā tirgus brīvības, tad tās arī ir jāīsteno, un tas ir uzdevums, kas jāveic ne tikai regulatoriem, bet arī pašiem tirgiem. Jāsaka, man ir šīs brīvības, es gribu tās izmantot. Telekomunikāciju uzņēmumi, protams, savā labā izmantojušo. Protams, tas ir, jāregulē šis, bet uzņēmumi to izmantoja, lai pazeminātu cenas telekomunikāciju tirgu, bet mēs nebieži to redzam. Tikai arī minēts, ka mums, teiksim, ir, piemēram, tā sauktie centralizētie vērtspapīru depozitāriji, mums laikam ir 28 vai 29, tātad pārāk daudz. Principā šīm struktūrām būtu savā starpā jākonkurē, līdzīgi kā telekomunikāciju tirgu, jāspēj piezvanīt no vienas valsts uz otru un saņemt pakalpojumu no cita telekomunikāciju uzņēmuma, bet Eiropā saistībā ar šiem depozitāriju struktūrām tas nav iespējams, jo viss notiek tikai lokāli. Un ir ļoti maza šī sadarbspēja.
Sadarbspēja nozīmē, ka ir konkurence starp šīm dažādajām struktūrām un risinājumiem, attiecīgi cenas samazinās, bet šajā ziņā mums nav starpsavienojumības vai gan drīz nav starpsavienojumības. Teiksim, ja jums ir akcijas vai fonda daļas, tad šie vērtspapīri tiek turēti šajā struktūrā, pa ko ir jāmaksā. Un ja nav konkurence, tad var prasīt, cik grib. Attiecīgi jums izmaksas palielinās. Un tā bija man viena no lielākām problēmām, kāpēc mums nav šī vienotā kapitāla tirgus. Jo mums notiek konsolidācija šajās uzglabāšanas vietās. Nu, bieži saka, ka drošības iemeslu dēļ tas jāglabā uz vietas un tā tālāk, piemēram, obligācijas, kas tiek izmantotas kā garantija, jāglabā uz vietas, tā saka bankas. Bet, kad mēs integrēsim šīs uzglabāšanas struktūras, kas nozīmē arī mērogošanas ekonomikas principu piemērošanu, tad beigās tas ļaus samazāt izmaksas un nodrošināt konkurētspēju. Tas it kā šķiet loģiski, bet tas ir ļoti svarīgi, jo šīs struktūras tur jūsu vērtspapīrus un saka, jā, rekurte ir pierādījumi, ka tā tiešām ir, bet ja mēs neizdarīsim spiedienu, tad nekāda integrācija nenotiks. Ja mēs paskatāmies uz ASV, tad tur varbūt viens vai divi tikai šādi uzglabāšanas risinājumi, viens laikam valdības obligācijām. Un vēl viena struktūra, bet šeit katrā valstī ir sava. Eiropa ir mēģinājusi to integrēt un ir arī zaudējumi, bet visi domā, ka nē, varbūt paturēsim tā, kā ir pašlaik. Un te mums ir tāds rezultāts, kāds ir. Es jau teicu, ka ir bijuši 5 kapitāla tirgus attīstības raundību kārtas, bet mēs jau projām par to runājam. Savā rakstā es norādīju, ka šī runāšana jau notiek pārāk ilgi. Attiecīgi tirgus operatori zaudē interesi. Piemēram, Ziemeļvalstīs Spotify, kas ir Zviedrijas uzņēmums, devās uz ASV, lai kotētos biržā. Daudzi zina, ka Spotify ir Eiropas uzņēmums. Tā tirgus vērtība pašlaik ir 65 miljardi. Tas ir daudz vairāk nekā daudzās Eiropas bankās. Es domāju, kad mēs paskatāmies uz šo situāciju un arī Draghi ziņojumā tika norādīts, ka 30% ES vienraču ir devušies ārpus Eiropas Savienības un vairums, protams, uz ASV. Un tas liek uzdot daudz jautājumus par pievilcības saglabāšanu. Skatot jautājumus, es redzu, ka mums laikam pietrūkst šeit pie sarunu galda finanšu ministra, jo ir daudz jautājumu par korporatīviem nodokļiem. Diemžēl mēs uz šo nevarēsim šodien atbildēt un šo jautājumu nevarēsim risināt. Es ceru, ka mums būs cita iespēja spriest par šiem jautājumiem. Kad mēs paskatāmies uz saņemtajiem jautājumiem, tad ir arī, manuprāt, varbūt svarīgi lokāli jautājumi. Un viceprezidenti, nu, teiksim, finansējums mazākiem tirgiem Eiropā, procentu likmju atšķirības novēršana un arī plašāka piekļuva MBU finansējumam. Ko mēs varētu darīt, lai uzlabotu šo situāciju? Varbūt, ka jūs tā taustāmi un konkrēti varētu pateikt, ko mēs varētu darīt tuvākajā gadā. Mēs neesam likumdevēji, mums nav šāda atbildība. Tomēr es gribēju teikt, ka mēs daudz runājam par iespējamiem kapitāla tirgus savienības uzlabojumiem un arī par regulējumu fragmentēšanu, par, piemēram, maksāt nespējas tiesību aktiem un tā tālāk. Bet man šķiet, ka mēs aizmirstam par galveno. Pirms 3 mēnešiem kopā ar Eiropas komisiju mēs sagatavojām finanšu integrācijas pārskatu, kur mēs analizējam kapitālu plūsmas starp dažādām valstīm. Un situācija tiešām bija sarūktinoša. Mums nav izdevies panākt lielu progresu pat kopš eiro
pašiem pirmsākumiem. Mums ir šī vienotā valota, it kā. Un iespējams, ka iemesls tam, ka mums nav integrēti kapitāla tirgi, papildus tam, kad tika minēts šis Londonas piemērs, kas bija šis universālais kapitāla tirgus, vienotais kapitāla tirgus Eiropas Savienībai. Bet man šķiet, ka mums tomēr nav pilnīga ekonomiska monetārā savienība. Ir ļoti grūti panākt vienotu kapitāla tirgu ar vienotiem noteikumiem, ar vienotu struktūru, ja mums nav pietiekam vienota fiskālā politika, ja ir dažādi darba spēka regulējumi dažādās valstīs, ASV, piemēram, mēs zinām, kāds būs šis satvars. Ja nav vienota banku savienība, mēs daudz runāsim par kapitāla tirgus savienību, par iespējamiem trūkumiem, par to, ka nav vienota uzrauga, tad tur, protams, nodokļu piemērošanas maksātnespējas nosacījumu, bet beigu beigās jāsacina, ka mums arī nav vienota laba pakalpojuma tirgus. Man ir bažas, ka mēs, protams, daudz turpināsim runāt par kapitāla tirgus savienību, bet beigu beigās nekādi īpaši rezultāti nebūs. Kapitāla tirgi integrēsies, kad Eiropas ekonomika būs pilnībā integrēta. Tas notiks paralēli. Un ja nav patiesa vienotā tirgus, ja nav patiesa fiskālā satvara, ja nav patiesas banku savienības, tas ir ļoti grūti panākums. Salīdzinājumā ar ASV, man liekas, ka arī ļoti svarīgs jautājums ir novērtēšanas jautājums. J.P. Morgan vērtība ir līdzīga kā tirgus robežai 10 lielākajām ES bankām. Ja mēs paskatāmies uz uzskaites vērtību, un salīdzinot diskontēšanu arī ar ASV, mēs varbūt tad varam saprast, kāpēc. Ir vairāki iemesli. Pirmkārt, ASV izaugsmes potenciāls ir lielāks nekā Eiropā. Mums nav patiesas banku savienības. Tad arī, protams, ir jautājums par nodokļu piemērošanu banku ieņēmumiem un peļņai. Bet, ja bankām ir zema vērtība, tad ir tādas svarīgas sekas. Proti ir grūti palielināt kapitāla apjomu. Jo akcionāriem var būt tiešām milzīgas sekas. Varbūt ar to es gribēju teikt, ka šeit tam vadošajam spēkam vajadzētu būt preču un pakalpojumu tirgus integrēšana, patiesi vienotais tirgus. Un tad es varu teikt, ka mums tiešām, ja šī reālā ekonomika būs integrēta, tad kapitāla tirgi ies šīs integrācijas pēdās. Kā jūs redzējāt manos ievadvārdos, es atbalstu jūsu viedokli un pilnībā piekrītu tam, ka vienotais tirgus šeit ir ārkārtīgi svarīgs. Un te nav runa tikai par finansēšanas savienības izveidi, bet par reālu ekonomisku savienību, ko mēs redzam visās ekonomikas nozarēs, arī attiecībā uz uzņēmumiem un tā tālāk. Bet mēs šeit palaižam kaut ko garām, piemēram, darba spēka regulējums. Tieši tā, saka moderatori. Es bieži domāju, varbūt, ka Tatjana, jūs varētu arī komentēt. Mēs daudz runājam par zaļās pārkārtošanās finansēšanu, bet vienlaikus jāsaprot, ka arī finansējumam šeit ir milzīga loma šajā zaļajā pārkārtošanās procesā. Tomēr jāsaprot, ka tas notiks ārpus finanšu nozares. Jā, protams, finanšu nozare finansē lielu emisiju apjomu, bet pati varbūt netik daudz emitēja. Tagad mums tieksim
ir plānots oglekļam pielāgošanās mehānisms. Nu, Tatjana, vai jums šķiet, ka varbūt klimata finansēšanas jomā ir nepieciešami kaut kādi aizsargu pasākumi, jo šis ir viens no mobilākajiem ražošanas avotiem visā pasaulē? Uzņēmumiem ir ļoti viegli doties ārpus Eiropas, piemēram, lielajiem, un finansēt kaut kur citur. Vai mums vajadzētu domāt par kaut kādu oglekļu robežas mehānismu kapitālam un ne tikai precēm? Jā, labs komentārs. Paldies par jautājumu. Es no sākuma gribēju komentēt. Teikto par kapitāla vienoto tirgu, un ka tas ir tikai atkarīgs no citiem tirgiem, un ka tas automātiski notiks pēc integrētiem preču un pakalpojumu tirgiem, ka jāharmonizē korporatīvie tiesību akti, darba spēka tiesību akti un tā tālāk. Nu, tam varētu piekrist. Bet jāsaka, ka mēs nestrādājam mērtiecīgi. Mēs nevaram saskaņot pilnīgi visus valstu tiesību aktus un tikai tad cerēt, ka nu, te nu mums būs jaunais ES modelis. Tas ir ārkārtīgi grūti un ir nepieciešams runāt ar kapitālu piešķīrējiem un jārunā arī ar dažādām interesētām personām. Piemēram, es piedalījos maksāt nespējas sarunās padomē. Mums pat 2 gadi pagāju, mēs tāpat neesam neko vienošanās ziņā panākuši. Nu, tas vienkārši parāda, cik sarežģīta ir šī situācija. Tas pats attiecas uz nodokļu tiesību aktiem. Mums ir jāpanāk, ka dalībvalstis to apzinās un piekrīt, ka tas ka tiešām kaut kas ir jādara ES līmenī, jo tā ir dalībvalstu kompetence. Es, protams, jums piekrītu, bet, diemžēl, ja mēs izvēlēsimies noteikt parametrus tik plaši, tad man liekas, ka mēs neko beigās arī nepanāksim. Mums ir jākoncentrējas, mums ir nepieciešams atbalsts. Tālāk par zaļo finansēšanu. Nu, tas ir ļoti tāds sarežģīts jautājums. Jo finansēšanu vienmēr uzskata kā par tādu papildinošu faktoru. Finansējums pats par sevi neko nerada. Tomēr finansējums var finansēt to, kas ir strateģiski svarīgs, būtisks Eiropas Savienībai. Un tā mēs arī strādājam saistībā ar zaļās pārkārtošanās nosacījumiem. Teiksim, norādam, ka ir jāiegulda tur vai tur. Un es domāju, ka Latvija ļoti labi saprot, ko nozīmē būt plānveida ekonomikā, un ja mēs visu regulēsim, tad mēs tieši tur arī nonāksim. Tomēr runājot par šādu finansējumu, jāsaprot, ka ja tiešām mums ir šie strateģiskas nozīmes projekti, kas tiešām var panākt būtiskas pārmaiņas, kā klimata pārmaiņu ziņā vai emisiju samazināšanas ziņā, tad šādi projekti arī ir skaidri tā jāapzīmē un nevar, teiksim, iesaistīties zaļmaldināšanā. Protams, investori, institucionāli investori tiešām varbūt vēlas ieguldīt šādos projektos un viņiem tas tiešām rūp. Bet mēs redzam, ka lielā mērā šī nauda beigās nonāk projektos, kas ir zaļi tikai uz papīra. Es domāju, ka finansējuma loma šajā ziņā būtu panākt, ka notiek efektīva finansējuma novirzīšana no tiem, kas to nodrošina, līdz tiem, kas to izmanto, un lai finansējums tiktu izmantots tieši tam, kam tas pieprasīts, nevis formāli norādīts. Piemēram, runājot par to, kādas minimālās summas jāiegulda kādos konkrētos projektos. Nu, tā nevar noteikt. Mums ir jābūt tirgus virzītiem procesiem, bet tiem, kas pieņem lēmumus, ir nepieciešama informācija. Un tā mēs arī veidojam savus taksonomijas noteikumus, ilgspējas pārskatus un arī tiesu prasības. Tātad mums ir nepieciešams skaidrs produktu informācijas marķējums, ir informācija jāatklāj. Un tie, kas izstrādā finanšu produktus,
novirz šo finansējumu, nu, lai viņi pilnībā saprastu, kur tad šī nauda nonāks, kur tā tiks ieguldīta, lai investorus neievilktu kaut kādos projektos, kas varbūt nebūtu nav zaļi. Tāpēc vajadzētu arī atcerieties par to, ka nevajadzētu iesaistīties pārregulācijā. Ja jūs uzdotu man iepriekšējo jautājumu, es atsauktos uz Ronaldu Reiganu, kurš teica, ja ka kaut kas kustās jāpliek ar nodokļiem, ja turpina kustēties, tad regulēt, un ja vēl turpina kustēties, tad subsidēt. Mums būs uzraudzības paneļa diskusija vēlāk, un tad varbūt mēs varētu padomāt par šo uzraudzību un par dažām šīm jomām, un kā tas visu šo situāciju ietekmē. Varbūt, ka tāda stingrāka pieeja šeit varētu būt svarīga, runājot par klimata pārmaiņām. Jā, skatoties uz projektu ambīcijām, un tikai ja mēs koncentrējamies uz tām, tātad nekas nebūs. Bet tātad skatāmies, tātad kādreiz vēl atpakaļ, vairāk nekā 30 gadus atpakaļ, šī vienotā valūta vēl neeksistēja, un tagad tā pastāv. Un ja mēs skatāmies tālāk uz mērķiem, kuri sākotnēji liekas neiespējami, tad tomēr ejot priekšu to var veikt. Bet manas bāžas, ja mēs skatāmies uz kapitāla tirgus savienību un citiem aspektiem, ir tas, ka mēs iespējams, kā varam turpināt tādā kā strupceļa situācijā. Mēs runājam, mums ir šie maksātnespējas nosacījumi, dažādas citi aspekti, bet sniegums te pašā laikā ir diezgan ierobežots. Jā, tas ir diezgan tāds objektīvs punkts, ja mēs atgriežamies uz Eiropas Savienības vēsturi, vienotā tirgus izveidošana eiro, un tā bija kombinācija, kas atraisīja ievērojumu potenciālu. Un tieši tāpat arī stabilitāte. Un ja jūs ļausiet man arī paturpināt, tātad jūs runājāt pār ģeopolitiskiem riskiem nenoteiktību, tātad šajā sarežģītajā vidē tas ir kā tāds kā palaidē mehānisms pārmaiņām, jo mēs apzināmies, ka ir tikai viens veids, kā darboties, un tā ir tālākā integrācija. Vai es varu piebilst vēl pāris lietas? Es piekrītu pilnīgi visam, ko tikko Lūjas teica, bet atšķirība no eiro ir tas, ka tajā laikā tātad valsts sapulcējās un vienojās, ka mums nepieciešams eiro, un tātad tas tika izdarīts. Bet problēma, kas šobrīd ar kapitāla tirgus savienību ir tas, kā jūs teicāt, ir daudz runas, un tiek runāts par svarīgumu un atbilstību, un par to, ka laiks tiek zaudēts, un tā tālāk, un viss piekrīt, visi piekrīt par to, cik nozīmīgi, un liekas, bet mums neizdodas konkrēti vienoties par konkrētiem aspektiem, tātad par apņemšanos, ko mēs darīsim, pieņemsim, strādāsim pie kopējiem nodokļu likumiem, vai darba spēka likumiem, vai uzņēmumu kādiem likumiem, jo tas ir nozīmīgi uzņēmumiem. Un es pilnīgi piekrītu, ka tad arī tālāk sakot, bet mums nav šī apņēmība darboties, mēs vienkārši runājam. Un tā ir atšķirība no eiro, kur tajā brīdī valstu vadītāji nonāca pie vienošanās, un tad vienkārši tehniski tas tika realizēts. Nu jā, es biju iesaistīts pārunās par pirms eiro, bet es gribētu teikt, ka tas nebija tik vienkārši tomēr. Es atceros, ka es pētīju arī, kā šīs pārunas tika veiktas, un es piekrītu šim. Bet es paskatos vēl uz jautājumu. Tad ir pāris ļoti interesanti jautājumi, kuri arī ir saistīti ar, teiksim, ka jūs pieminējāt vairākas reizes tragī ziņojumu, un kāds arī šeit norāda to, ka apmēram pirms 10 gadiem, 2015. Gada decembrī, mums bija prezidenta ziņojums, kas arī tika uztverts ar aizrautību, un Tatjana, jūs noteikti varbūt nepiekritīsiet, paldies Dievam, jūs esat video, bet es negribētu teikt, ka daudz lietas ir notikušas. Nepietiekoši daudz, es gribētu teikt, kopš šī ziņojuma. Un ja mēs paskatāmies šobrīd,
kur tiek pieminēts tas, ka tiek pieminēts ļoti tādas biedējošas lietas, tātad vai Eiropas Savienība varēs izdzīvot ar šādu palēninātu izaugsmi. Varbūt mums vispār ir priekšā eksistenciālā krīze, vēl potenciāls ļoti nepatīkams pārmaiņas, vai mums ir potenciāls vispār turpināties. Un es būšu optimista, es tiešām ticu šai idejai. Es atceros, ka pievienojamies, un kad mums notika Eiropas parāda šī krīze, kāds no telpas teica, trīs nedēļās mums tas ir jāatrisina, jo pretējā gadījumā viss sabruks. Nekas netika salabots un nekas nav sabrucis pēc daudziem gadiem. Tā kā es tiešām ticu Eiropas noturībai, bet šī lēnā izaugsme ir kaut kas tāds, no kā mums vajadzētu baidīties. It īpaši jūs pieminējāt vairākus ģeopolitiskos riskus, kurus mēs redzam visapkārt, mēs redzam arī politiskos riskus, katrs savā valstī, un daudzi no tiem ir saistīti ar lēno izaugsmi. Jūs pieminējāt arī par struktūru faktoriem, kas mums arī nesniedz pamatu optimismam, kur mēs varētu cerēt, ka gaida mūsu liela izaugsme. Bet kā mēs varam? Ko mēs varam darīt šajā situācijā? Vai mums ir iespēja saskatīt kādu optimismu un cerēt, ka šis tragīja jaunais ziņojums ir kā modinātājs zvans? Nu, protams, mums vienmēr ir nepieciešams optimisms, lai turpinātu virzīties uz priekšu. Tas ir mūsu DNS pamatā, un tieši tāpēc mēs arī esam izdzīvojuši ļoti daudz krīzēs, un kas mums seko kopš 2007. Gada, finanšu krīze, pandēmija, pēc tam konflikti, un izaicinājumi vienmēr ir kā iespējas, bet mums ir mazliet jāpārdomā par šo izaugsmi, un varbūt ir jāskatās citā virzienā, uz citu matricu, kas būtu matrica, kurā mēs iesaistītu personas. Tātad, ja mēs skatāmies, piemēram, uz IKP izaugsmes matricu, jo tur ir ļoti daudz iniciatīvas, kuras cenšas šo domāšanu mainīt jau 10 gadi pagājuši kopš iepriekšējā ziņojuma. Un, protams, ka mēs gājām uz priekšu, bet mums ir jāsaprot, ka iespējams, ka mūsu modeļi šobrīd nevar koncentrēties tikai uz iesaistīto pusi, uz akcionāru vērtību, tagad uz iesaistīto pušu vērtību mums būtu jākoncentrējās, mums būtu jāintegrē, že tas nebūtu tikai matrica, kā mēs veicinām aprēķins, bet arī atbilstības matrica, kas mainītu mums šo domāšanu plašāk, ka mēs iziet no šīs vertikālās domāšanas un vairāk horizontāli meklētu risinājumus situācijās, kur, ja mēs, pieņemsim, fokusējamies tikai uz vienu problēmu, ir grūti atrast risinājumu, jo te nav risinājumi. Īpaši, ja mēs skatāmies uz riskiem un nedrošību un nenoteiktību, kas ir ļoti augsts, bet skatīties plašāk. Otrā doma bija, ja mēs skatāmies uz pārējais procesiem. Viss pārējais process ir iespējas, bet mums šīs iespējas ir jāpaņem, un Eiropa ir uzņēmusies vadību vairākās lietās, ja skatāmies uz retoriku, bet ja paskatāmies uz datiem no Ķīnas un ASV, daudz vairāk investīcijas ir zaļajās ekonomikās, arī digitālajās lietās. Un ja mēs skatāmies uz zaļo banku, kā EIB, kas ir arī zaļās obligācijas, tad šeit mums būtu jāskatās, kādā apmērā visas bankas Eiropā var arī šo zaļo aspektu proporciju pavirzīt vēl vairāk uz priekšu, un kā mēs varam arī gūt ieguvumu no digitālās pārejas procesa, palielināt konkurētspēju Eiropas ekonomikai. Tas ir iespējams visu dažādos scenārijos, bet tad mums ir jāsagatavojas arī sliktākajam gadījumam. Tātad nebūt tikai uz to koncentrēties, bet tātad būt padomāt. Jā, paldies, jūs pieminējāt ļoti vērtīgas lietas. Tātad Eiropas bankas šobrīd saskarās ar zaļo pārēju, un Eiropas bankas
bankas bija iesaistītas šajās jomās, un šeit mēs redzam, tas tiešām ir ļoti aktuāla tēma, un bažas visvairāk ir saistīts ar to, ka zaļā pārēja nenotiek reāli ekonomikā. Bankas, jā, tās finansē nelielu daļu šīs zaļās ekonomikas daļas. Bet mēs vēlamies, lai tā daļa palielinātos, lai zaļā ekonomika tā šī proporcija palielinātos. Jā, es pilnīgi piekrītu, bet bankas var arī veicināt šo zaļo domāšanu klientu vidū. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, tīpaši uz maziem uzņēmumiem, maziem vidējiem. Jo banku uzņēmumi mums ir pārliecināties, ka mazie vidēji uzņēmumi arī pieņem un veidot vairāk stimulus. Tas ir tas, ko mēs tiešām daram ikdienas starpā. Es redzu, ka tad, kad mums, pieņemsim, ir kādas valsts subsīdijas schēmas, kaut kas pavisam vienkārši, pieņemsim, mājokļu īpašniekiem piedāvāt piekļuvi dažādiem uzlabošanas projektiem, mēs varam viņiem sniegt konsultācijas, piedāvāt stimulus un skatīties, kā viss darbojas, kopā to mēs daram. Un es domāju, ka ja arī mēs skatāmies uz uzņēmumiem un situāciju Eiropas bankās, redzam, ka daudzas bankas specializējas dažādos sektoros, specializējas arī uz tehnoloģijām. Es neesmu inženieru un es negribētu tagad šeit uz skatuves runāt par tehnoloģijām, jo pēc tam es atgriezīšos mājās un man teiks, ka tu pateici visu nepareizi, tur es sīkāk nerunāšu, bet mēs strādājam ar klientiem, lai pārunātu dažādos problēmu jautājumus un tos saprastu. Tā kā es gribētu teikt, ka Eiropas bankas izmanto šīs biznesa iespējas lielā mērā. Bet jūs pieminējāt vēl kaut ko, kur mēs cīnāmies. Kā mēs atceramies tātad par laivām un par ostu, mums ir jāpasargā sevi no visiem riskiem, ko jūs pieminējāt, bet tāpēc laikā mums jābūt gataviem uzņemties risku. Un es domāju, ka tas ir tieši tas, kur mēs šobrīd Eiropā skatāmies, jā, mums ir jābūt drošiem, bet mēs nevaram būt 100% droši, jo tad mēs paliksim ostā un nekur neizbrauksim. Un es nezinu, kas notiek ar jahtu, ja tā pārāk ilgi uzkavējas ostā, iespējams, ka tā apauga ar kādiem ūdensaugiem, bet jebkurā gadījumā tā ir tā grūtība. Tātad, kā mums mainīt šo domāšanas veidu? Es gribētu teikt, ka mums nevajadzētu pasargāties no riskiem. Mums tātad ir riski jāpārvalda. Mums ir jāuzņemas riski un jāpārvalda riski. Tā ir mūsu mentalitāte. Protams, ka mums gribas teikt, ka es negribu uzņemties risku, jo šo jahtu es nonākšu vētrā. Jā, vētra būs, bet ja es esmu sagatavots vētrai, tad es arī nebaidīšos tikt galā ar šo vētru. Un tātad realitātē mums ir jāsagatavo savus prāts, savu domāšanu, lai būtu gatavi risināt tik galā ar šiem riskiem, jo mēs kā cilvēks nevarēsim izbēgt no tiem, bet mums ir jāsagatavo šie mentālās prasmes, lai mēs būtu gatavi jauniem riskiem, jo risku apjoms palielinās pēc otrā pasaules kara. Mums ir laba pieredze, no kā mācīties, kā mēs tad darījām, un šobrīd riska faktori nāk no dažādām perspektīvām. Tas ietekmē mūsu iedzīvotājs, un to mēs jau redzam ziņojumos praktiski katru dienu, arī attiecībā uz iedzīvotāju mentālo veselību. Tā kā praktiski runājot, mums ir jāsagatavojas saskarties ar augstāk riska scenārijiem. Mēs nevaram vienkārši baidīties no tiem, bet drīzāk stāties tiem pretī, pārvaldīt ar datiem, mums ir datu scenāriji, dažādi modeļi, un mums ir vienkārši jāpiesaiž, tie jāizstrādā, un pateicoties šiem modeļiem, ko izveido, pieņemsim, mākslīgais intelekts, mums ir jāsagatavojas sistēmā ļoti labi, ne tikai banku sektorā, bet arī ekonomikā, kā jūs minējāt. Un tā nav tā kā nodalījums starp banku sektoru un reālo ekonomiku. Šim attālumam nevajadzētu būt tik lielam. Es, protams, zinu, ka ir šī informācijas asimetrija. Bet skatoties uz šo laikmetu, kad mums ir ļoti ievērojami lielāka piekļuva datiem, tad mums ir jāpārdomā šīs pieejas. Tā kā mums ir jābūt tuvākiem un jāsaprot, ka visa šī paaugstinātā nenoteiktība un riski, tas iet roku rokā. Jā, es piekrītu 100% jums. Es domāju, ka mēs jau arvien vairāk pietuvojamies kafijas pauzai, un tāpēc sāksim noslēgt šo paneļu diskusijas. Un viena no lietām, ko es bieži vien domāju, ir tas, ka mums ir ļoti daudz šie notikumi, mēs apspriežam konferencēs šos jautājumus, bet man vienmēr gribas padomāt par kaut ko taustām.
Tātad es lasīju Dragijas ziņojumu, lasīju arī paplašināto garo versiju, un viena no jomām, kas bija ļoti interesanta, un es to paņemšu kā vēlmi sarakstu Ziemassvētkiem, man gribētos patika šī ideja par to, ka mēs izdarām kaut ko specifiski pārrobežu bankām, sākot mazākās teritorijās un izveidojot vairāk šo vienoto jurisdikciju pārrobežu bankām, man šķita, ka tas ir kaut kas ļoti vērtīgs, un politiskā līmenī to nebūtu pārāk sarežģīti ieviest. Protams, ja mēs skatāmies uz fiskālo savienību, eiro obligācijām un tā tālāk, nu tad, protams, ka to viss varbūt pārāk ātri būtu sapņot jau šiem Ziemassvētkiem, bet ja mēs runājam par kaut ko taustām, es gribētu tagad lūgt jums katram pateikt kaut ko taustām, un man būs arī jautājums. Kas viens konkrētais ir, kur finanšu tirgus integrācijas ziņojumu var atrast, tas ir jūsu vietnē, pareizi apstiprina to. Un tagad tad es lūkšu ar jums, Tatjana. Tātad, kas ir jūsu vēlme, viena konkrēta lieta, ko nākamajā gadā mēs varētu realizēt? Es nezinu, vai es varēšu atbildēt uz šo jautājumu, bet ir viena lieta, ko es tiešām gribētu izdarīt, jo tas, kas mums Eiropā pietrūkst, tas ir šis mērogs, un tāpēc mums būtu jāpalielina apjomi, kapitāla tirgu apjomi, un ir viens vienīgs risinājums, varbūt nevienkāršs, bet ir viens risinājums, un tas ir dažādās funkcijas. Tātad tika runāts par sociālo dimensiju, novecošanu, paaudzēm, un tas ir iespēja, tātad ļoti daudz var sūtīt šos iekrājumus kapitāla tirgumu un palielināt tā apjomu un vienlaikus arī risināt jautājumu par nepietiekamu pensijas ienākumu cilvēkiem. Tā kā es skatītos uz produktiem, kas ir zemes maksas, ka var investēt un tiktu veicināts šādas dažādās iespējas. Protams, tas nav vienkārši pensijas, nekad nav vienkāršs jautājums, bet ja būtu viena lieta, kur mēs varētu sasniegt reālu iespēju un to, ka noguldījumi ieplūst kapitāla tirgu, tad es runātu par šo, un to mēs jau esam redzējuši Nīderlandē un citās vietās, kas palīdz uzplaukt šim tirgum. Vai mums būtu jāiet arī sekuritarizācija? Es domāju, ka tā ir cita debata, tas attiecas uz bankām, uz personīgiem riskiem un kā arī šajās bilancēs iekļaut dažādos aspektus, bet jā. Labi, es nepiekritīšu par šo, bet iespējams te ir manas dāņu pretrunas mums ir liels hipotekārais hipoteka tirgus un arī šis pensiju noguldījumi, bet joprojām šeit iespējams ir grūtības, bet mēs, protams, ka varam vēlāk turpināt diskutēt, jo mēs varētu ļoti plaši runāt, bet pieturēsimies pie laika un tālāk lūdzu Karel, kā jums liekas, kas ir tā viena lieta, ko mēs varētu notikt darīt. Mums steidzami ir nepieciešams Eiropas tirgiem veidot dažādus stimulus mājsaimniecībām investēt tirgos, jo tāpēc, ka mūsu tirgus šobrīd ir ārkārtīgi sadrumstalots, mums ir tātad 4-5 reizes mazāk šīs iespējas, bet izmaksas ir 4-5 reizes augstākas. Un līdz ar to mums būtu jāmeklē iespējas, kā piemēram Zviedrijā un Dānijā, kur ir tāds sakoncentrēti šie fondu tirgi un ir laba kombinācija starp tirgiem un pāraugiem, kur ir piedāvāts par zamākām izmaksām labākas ieguvums un pārliecinam noguldītājus investēt, un tas patiešām būtu labi. Tātad tas mums ir dažās dalību valstīs, bet tas nav Eiropas Savienības līmenī, un tas mums nestu pārmaiņas. Rima, ko jūs un vēlme? Un es
Kā jums šķiet, vai mēs pēc gada varētu pabeigt visas šīs banku tirgus savienības, kapitāla tirgus savienības aspektus un tiešām to palaist pilnībā? Jā. Un viceprezidenti, kāds būtu jūsu piedāvājums? Es domāju, ka nav tāds maģiskais viens burviņu uiņas risinājums, bet mums ir jāskatās uz dažādiem aspektiem, bet es domāju, ka būtu svarīgi tātad risku, strādāt ar risku aspektiem, samazināt tos, un manā gadījumā arī šīs banku savienības tiešām aspekta noslēgšana, pabeigšana, tiešām tās darbība, tas būtu ļoti, ļoti vērtīgi. Jā, bet jebkurā gadījumā viena gada laikā daudz var notikt. Jā, nu tad es patiešām cerēšu, ka tas notiks un palikšu optimisti un cerēšu, ka nu, kaut kas notiks, ja pēc gada nekas nenotiks, tad nu, es mazliet varbūt sākušu satraukties, bet tagad es gribētu pateikties paneļa diskusijas dalībniekiem. Paldies par ļoti vērtīgiem jautājumiem, paldies visiem. Liels paldies! Liels paldies! Paldies arī Mikalam! Jūs tiešām ļoti veiksmīgi, vairākās lietās ļoti veiksmīgi darbojaties, bet viena lieta mana komunikācijas komanda vienmēr saka, ka laba paneļa diskusija ir tad, ja ir dažādi viedokļi, un tas tiešām tā arī bija. Un tagad mēs dosimies ārā no šīs auditorijas uz kafijas pauzi, bet lūdzu atgriešamies 12.30. Paldies!
Thank you. So, thank you for coming back on time. Paldies, ka atgriezāties laikā. Tagad mums ir otrā paneļa diskusija, un mēs tieši pievērsīsimies banku jomai. Un es gribētu arī norādīt vienu lietu. Pirms kādām nedēļām arī patiesi stāsts, kāds mans draugs sūdzējās par to, ka neviens cilvēks no privātā sektora negrib mainīt darba vietu un pāriet uz tā drošo ostu, uz tā saukto drošo ostu, publisko sektoru, piemēram, centrālā bankā vai kaut kur citur. Nu, tad jāsaka, ka tagad mums šeit ir cilvēks, kas ir mainījis drošo ostu un pārcēlies uz privāto sektoru. Pašlaik strādā Morgan Stanley, un vakar viņš godīgi atzinās, ka šī ir pirmā reize Rīgā, tāpēc tagad laipni sveiksim Jensu Aizenšmitu. Morgan Stanley rīkotāja direktoru un galveno ekonomistu Eiropas jomā. Labdien! Paldies par jaukajiem ievadvārdiem. Gribētu teikt, ka savā ziņā es esmu it kā atgriezies pie pirmsākumiem, kādreiz strādāju privātā sektorā, pēc tam strādāju ECB 2007. Gada septembrī. Sāku strādāt, nu tad tieši ap finanšu krīzes laiku, lai gan es tajā nebija vainojums, tomēr jāsaka, ka darbs bankā bija lieliska pieredze, tagad esmu pārgājis otrā pusē, un tiešām ir lieliski ierasties Rīgā un vadīt šo te paneli, tāpēc tagad īpaši nekavēsimies un iepazīstināsim ar mūsu paneļa diskusijas dalībniekiem. Pirmkārt, Klaudija Bo, Eiropas centrālās bankas uzraudzības valdes priekšsēdētāja, kādreiz strādāja Bundesbankā. Viņai arī ir izcila akadēmiskā karjera bijusi. Un pirms tam viņa arī darbojās Vācijas ekonomikas ekspertu padomē. Lūdzu, aicinam Klaudiju skatuvis. Un lai visiem būtu tāds, varbūt, ievadieskats, aicināsim arī Gediminu Šimkusu, Lietuvas bankas prezidentu. Mums ir vēl viens privātā sektora pārstāvis, Gonsalo Gazos, Eiropas Banku federācijas prudenciālās politikas un uzraudzības daļas vadītājs, un, protams, mūsu saimnieks, Latvijas bankas prezidents Mārtiņš Kazāks, kurš, manuprāt, teiks arī ievad uzrunu. Ir ļoti jauki būt uzņemošās puses pārstāvjiem, jo ir vairāk iespēju izteikties, tomēr runājot nopietni. Pirms mēs uzsākam paneļa diskusiju, es gribēju parādīt dažus slaidus, lai izgaismotu dažas problēmas. No saistībā ar to, kāda ir mana izpratne par pašreizējo situāciju Baltijas valstīs un kopumā Eiropā. Tātad mums ir vienota valūta, bet, diemžēl, mums ir 27 atsevišķi fragmentēti finanšu tirgi, kuros lielā mērā dominē bankas, ASV, ja salīdzinām tātad ar ASV. Lielāka loma ir citu veidu finanšu iestādēm. Nu, runājot par to floti, ko minēju ievadu uzrunā, ASV flote ir daudzveidīgāka, bet mūsu flotē dominē tikai viena veida kuģi. Šī fragmentācija Eiropas finanšu tirgos manā ieskatā ir raksturojama ar dažām ļoti svarīgām iezīmēm. Pirmkārt,
mēs neredzam tādu vienu homogēnu banku nozari vai banku tirgu. Mēs redzam 20, vairāk nekā 20 dažādas banku tirgus ar ļoti dažādām iezīmēm. Un šeit jūs redzat aizdevumu apjomu arī Latvijas gadījumā un Baltijā kopumā. Šī situācija visās trīs Baltijas valstīs ir līdzīga, ļoti īpaši Latvijā un Lietuvā. Un ģeda ministrs vēlāk arī noteikti pastāstīs par Lietuvas skatu uz šo jautājumu. Jā, paskatāmies uz aizdevumu apjomu mājsaimniecībām un nefinanšu sabiedrībām. Nu, tad tur tas apjoms ir ļoti maz salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Paskatoties uz aizdevumu apjomu, tad redzam, kā šie rādītāji ievērojami atšķirās. Trīs garākie, atvainojas, aizdevumu procenti atšķirās. Tātad Baltijas valstīs ir visgarākie stabiņi. Un šeit šīs izmaksas ir vislielākās eirozonā. Un arī redzam, ka nesamaksāto parādu rādītājs ir viens no zemākajiem eirozonā. Nu, tā mēs varam šo te skatīt no klienta skatu punkta. Tā tad aizdošana nenotiek un aizdošana ir dārga. Tas, protams, arī ietekmē monetāro politiku, monetārās politikas pārnesi. Proti tas, ar ko nodarbojas centrālās bankas. Un šeit mēs redzam, ka arī monetārā politika var palielināt inflāciju un izaugsmi un arī, vai arī atbalstīt izaugsmi. Šeit pa kreisi sarkanā līnija atbilst nesenajam ciklam, pelēkā zona atbilst iepriekšējiem sašaurinājuma cikliem, un šeit mēs redzam, ka ir ļoti, ļoti strauji šīs izmaiņas. Otrajā attēlā mēs redzam, ka inflācija šajā gadījumā ir apkarota efektīvāk nekā iepriekšējā pieredze varētu liecināt. Nu, tās ir ECB aplēses, bet pašreizējais cikls, jāsaka, ir bijis ļoti sekmīgs izmaksu ziņā vai zaudējumu koeficienta ziņā, nu, vai arī, ja mēs runājam par zaudējumiem darbspēka tirgumu, tad arī tur ir daudz mazāks izmaksas vai zaudējumi bijuši nekā iepriekšējos citos šajos te taupības ciklos vai ierobežošanas ciklos. Tad kopumā šī monetārā politika, nu, varētu teikt, ka ir bijusi efektīva, bet tā atšķiras dažādos tirgos. Un šīs ir aplēses, ko sagatavojuši Latvijas bankas pārstāvi no ECD pārstāvji. Šeit pa kreisi mēs redzam informāciju par banku kreditēšanas procentiem un banku depozītu procentiem. Tātad depozītu procenti ir daudz zemāki un kredītu procenti principā ir diezgan augsti. Bet nu, šīs ir tādas ilgstošas aplēses, sākot no 2007. Līdz 2023. Gadam. Protams, situācija dažādās valstīs atšķirās. Nu, ja mēs runājam par Latviju un Baltijas valstīm, nu, tad tur situācija ir pilnīgi citāda nekā Nīderlandē. Latvija vairāk nekā 90% kredītu tiek izmantotas peldošās procentu likmes. Tātad šo te likmi izmaiņas tiek uzreiz automātiski gandrīz nodotas kredītu procentu vai iekļautas kredītu procentu likmes. Bet Nīderlandē tā nav. Kur šīs likmes pielāgojas daudz lēnāk, ir vairāk fiksēto likmju. Nu, jāsaka, ka principā visticamāk Nīderlandes klienti savās cenās nu, nekad arī nepamanīs šīs te pīķa likmes. Nu, tātad mēs redzam, ka ietekme ir novērojama gan kreditēšanas procentos, gan depozītu procentos. Mēs jau šodien redzējām, ka progress uz integrētāku eirozonu pēdējās 10 gadus laikā ir bijis ļoti lēns.
Tas tiešām ir sarūktinoši lēns. Ja mēs paskatāmies uz kreiso pusi, tad tur ir bankas, monetārās finanšu iestādes, protams, bankas, kas dominē tirgū, aizdevumi nemonetārās finanšu iestādes, tumšā daļa, aizdevumi vietējām struktūrām, pelēkā, citi sadarbības partneri no citām jurisdikcijām. Nu, mēs redzam, ka palielinājums ir ļoti mazs un bankas ir ļoti aktīvas. Notiek tātad šī pārrobeža aktivitāte. Ja mēs paskatāmies uz parādu vērtspapīriem, tur situācija ir nedaudz labāka, tomēr joprojām ir īpašs uzsvars uz vietējo. Paskatoties, teiksim, uz 23. Gadu un 1997. Gadu tieši pirms eiro ieviešanas, nu, tad redzam, ka tur skaitļi ir vēl zemāk. Jā, ir bijusi, zinām, atjaunošanās, atveseļošanās, bet šajā ziņā Eiropas ekonomika un Eiropas finanšu tirgi ir vēl mazāk integrēti nekā pirms 20 gadiem. Luis de Guindos jau šodien runāja par ECB pētījumu, un šī ir arī daļa no ECB datiem. Kompleksais finanšu integrācijas indikators, kur tiek iekļauti rādītāji no dažādiem tirgiem, un šeit mēs redzam, ka kopējā integrācija ir zemāka nekā pirms globālās finanšu krīzes. Mums ir finanšu tirgi, kas ir fragmentēti un beidzas pie valstu robežām. Tā rezultātā mums ir neatbilstošs līdzsvars. Fragmentācija var izraisīt dažādas neatbilstošas situācijas. Piemēram, ir ierobežota konkurence. Mums ir stingrāki aizdošanas nosacījumi, nepievilcīgas likmes, piekļuve finansējumam ir ierobežota, nav pietiekami konkurences. Un tieši tā mēs varētu manā ieskatā arī aprakstīt situāciju Latvijā un Baltijā, bet lielā mērā tas attiecas arī uz Austrumu Eiropu un Centrālu Eiropu, un mēs šeit neesam nekādā unikālā situācijā. Tālāk valstu banku saikne, tātad, ja mums ir īpašs uzsvars uz vietējiem tirgiem, mēs redzam, ka pirms 90. Gadiem tas vēl ir pastiprinājies. Krīze vēl vairāk ir pastiprinājusi šo tendenci banku sistēmā, kas ir galvenais aizdevējs, un arī ir lielāks fiskālo neaizsargātību apjoms. No tā tad mēs redzam, ka situācija ar bankām šajā ziņā nav labvēlīga. Nu, varētu teikt, ka nu, ir tikai sliktās ziņas, nekā labā nav. Bet paskatīsimies uz pēdējo slaidu. Fragmentācija izraisa neatbilstošu iznākumu, samazina izaugsmi un sabiedrības labklājību. Un tad ir jājautā, kāpēc tas tā notiek. Ja mēs paskatāmies uz atdevi no ieguldījumiem kapitālā, nu, protams, var teikt, ka šie ir tikai 23. Gada. Bet ja peļņas rādītāji ir tik augsti, kā tā, ka neviens aktīvs šajos tirgos neienāk? Un tas ir jautājums, ko no savas puses es arī gribētu uzdot paneļa diskusijas dalībniekiem, kas neļauj tirgus spēkiem atrast labāku līdzsvaru. Paldies. Yeah, thank you very much. Liels paldies, Kazākungs. Es domāju, ka šīs sarunas fonds nozīmē, ka mums tagad ir noteikti vairāk tādi būtiski fakti, ka mums ir uz bankām balstīta sistēma, kapitāla piešķiršana vismaz lielā mērā notiek caur bankām. Un šajā paneļa diskusijā tātad mēs arī gribēsim saprast, kāda ir pašreizējā situācija
Un, lai arī varbūt reklamētu mūsu darbu, es gribu teikt, ka mēs pētījām nepieciešamos kapitāla piešķīrumus, kas ir nepieciešami saistībā ar Eiropas Savienības tiesīgu aktiem, piemēram, par zaļo kursu, enerģētikas pārkārtošanos, kas pārsniedz vairāk kā 3 triljonus, nu, protams, varbūt 10 gadu laikā, bet mēs redzam, ka tas nav nekas tāds, ko var finansēt no publiskiem avotiem, ir nepieciešams privātais finansējums, un mēs atkal atgriežamies pie bankām. Vēl bija arī saruna, vai notiek saruna par Draghi ziņojumu, un mēs tam arī noteikti pieskarsimies. Tiek norādīts, ka varbūt 20-21% no IKP tiek novirzīts ka investīcijas ir 20-21% apjomā no IKP, bet ir nepieciešams 27%, un tas atkal ir saistīts ar privāto finansējumu, un atkal mums šajā ziņā nāk prātā bankas. Varbūt katram paneļdiskusijas dalībniekam dosim zināmu laikā daudzumu, lai viņš piedāvātu vai viņa piedāvātu savu ieskatu. Varbūt sāksim ar Bujas kundzi. Varbūt sāksim ar tādu pat pozitīvu vēstījumu, jo varbūt, ka ir tomēr arī pozitīvu vēstījumi. Jūs jau vairāk kā gadu strādājat savā amatā, un es gribēju vaicāt, ko jūs atklājāt, kas jums šķiet darbojas labi, kādi ir izaicinājumi, un kāds ir jūsu viedoklis par fragmentāciju, un kā tas ietekmē banku aizdevumus eirozonā. Paldies! Un gribēju pateikt paldies organizatoriem par to, ka mani uzaicinājāt un ka varu šeit būt un piedalīties šajā diskusijā un patiesībā jautājums tiešām ir lielisks iesākums šai diskusijai un arī pēc prezentācijas, ko bankas prezidents parādīja. Un tātad tiešām jautājums ir, kāpēc mēs neredzam vairāk aktivitātes pārobežu sadarbībai, un kā arī mēs redzam dažādas struktūras valstu banku sistēmās visā eirozonā. Un iespējams, ka jūs visi neredzat to, ka arī šeit mums tiek fiksēts laiks, cik mēs ilgi atbildam uz jautājumiem, bet nu jā, tātad... Es parunāšu par SSM un manu lomu banku sektorā, un es domāju, ka viena svarīga lieta, ko paturēt prātā, ir tas, kāpēc tika izveidota šī banku savienība. Tātad sākumā, kāda bija ideja? Tātad parādījās strauja finanšu integrācija un bija ļoti daudz pārobežu kapitāla plūsma dēļ finanšu krīzes, un daļai tā bija problēma, jo mēs zinājām, ka šīs kapitāla plūsmas nav ilgspējīgas, un tieši tāpēc bija nepieciešama pielāgošanās, ir īpaši šajā reģionā, un gribēju teikt, ka tas tika uzsverta un tika atbalstīts starp banku aizdevumi, un jo pēkšņi kapitāla ieplūšana apstājās, un tāpēc bija nepieciešams pielāgoties, un kā jūs pieminējāt, arī ārvalstu bankas palika reģionā, kas ir arī ārkārtīgi svarīgi paturēt prātā. Un tātad mums ir grūti salīdzināt skaitļus pirms globālās krīzes ar skaitļiem, kas tagad parādās, jo jāskatās vēl uz citiem indikatoriem, rādītājiem, pieņemsim, uz finanšu sistēmas noturēt spēju. Un tieši tāpēc tika izveidota šī savienība, lai nodrošinātu, ka banku sistēmas ir ilgtspējīgas un ka līdzīgi standarti tiek pielāgoti, un mēs skatāmies uz bankām caur vienu skatu punktu. Un tas bija arī ļoti noderīgi, tīpaši mazām valstīm, kur jūs redzat, ka ir bankas, kurām varbūt bija grūtāk pielīdzināties valsts ietvaros, un to mēs izdarījām, un tātad ja tika prasīts par manu pieredzi, pirms
sāku strādāt, tad es redzu, ka sistēma darbojas. Tad ir vienota pieeja uzraudzībai, pieņemsim, kad es dodos uz valstu vizītēm arī uz Lietuvu un saņem ļoti pozitīvu atgriezenisko saiti par sadarbību ar vietējiem uzraugiem. Tā kā mēs tiešām esam izveidojuši ļoti, ļoti spēcīgu sistēmu, kas arī labi darbojas. Un šajā gadā mums ir integrācijas gads. Iespējams, ka tas ir arī saistīts ar šīs paneļdiskusijas tēmu. Un tātad mēs arī veicam šīs integrēšanas aktivitātes. Bet tad jāatzīst arī, ka daudzas lietas ir mainījušās. Mēs dzīvojam tiešām atšķirīgā ģeopolitisko risku vidē, un šie riski visticamāk tuvākajā laikā nezudīs, un arī bankām tātad ir jābūt lietas kursā par šiem riskiem, tāpat arī uzraugiem, pārliecinoties, ka bankām ir izveidotas pienācīgas stratēģijas, lai risinātu šos jautājumus, un tad mums vēl parādās digitalizācija, kur ir interesanta pieredze visā reģionā, kur parādās gan bankām biznesa iespējas, kur tās var sadarboties ar fintech nodrošinātājiem un arī tiek nodrošināti finanšu pakalpojumi. Bet digitalizācija, protams, arī ietver riskus attiecībā uz kiberuzbrukumiem un citām jomām. Un arī šeit mums ir jābūt pārliecinātiem, ka mēs tiekam galā ar visiem šiem riskiem. Un mēs, tāpat kā visi mums kā visiem ir ierobežot resursi un par spīti progresam, par kuru es runāju, ka mēs esam izveidojuši samērā komplicētu sistēmu, kā mēs veicam uzraudzību, kā tie, kas no jums esat tuvāk banku sistēmai, jūs zinat arī uzraugu pārskata procesu un izvērtēšanas procesu. Un tātad jūs zinat, kas mums bijis jādara, lai pielāgotos jaunajai vidē. Šajā vasarā mēs lēmām pār lielām reformām mūsu iekšējos procesos, lai uzraudzība būtu vēl efektīvāka un produktīvāka un arī veiktspējīgāka. Tiešām, lai mēs varam dot tiešās rekomendācijas bankām, kur mēs redzam trūkums un kādus risinājumus mēs sagaidām un pēc tam arī sekot līdzi šiem rekomendāciju izpildēji. Un šī pamatā ir tas, kā es redzu, ko mēs esam sasnieguši, kā vide ir mainījusies. Un pavisam ātri gribēju parunāt arī par to, kā mēs saskatām banku sektoru, jo tas, protams, ir mūsu galvenais pienākums skatīties, cik noturīgas ir bankas. Un kopumā, skatoties uz banku sektoru Eiropā, tas ir noturīgs, noteikti daudz noturīgāks nekā agrāk. Tā kā risku līmeņi ir palielināti, kapitāli ir nostiprināti, un arī kā uzraugiem mēs redzam, ka tiešām gan kapitāli, gan šīs ienesūgiem līmeņi ir augsti. Bet, protams, ka nav laiks būt pašapmierinātiem. Mums ir jāredz arī jaunie riski un jāapskatās uz dažādiem iekšējiem modeļiem. Un zinām, ka ir ļoti daudz nenoteiktības, gan ģeopolitiskie riski, kas nav tieši balstīti uz šiem, piemēram, politiskiem. Mums jāņem vērā arī politiskie riski, kas kur ir jāietver šajā nenoteiktības kopējā ainā. Un gribēju teikt to, ka noturība ir nepieciešama gan finansu jomā, gan likviditātes, bet arī darbības nodrošināšanas jomā. Gan kiberriski, gan arī fiziskie riski, kas varētu ietekmēt bankas, mēs, piemēram, organizējam arī šogad kibernoturības jomā un ļoti cieši sadarbojamies ar bankām, lai risinātu trūkumus un piedāvāt labās prakses piemērus. Un noturība, kā šīs konferences kontekstā, kur galvenais nosaukums ir finansējums labākai nākotnē, tātad mēs saprotam, ka jo noturīgākas ir bankas, jo tās ir gatavākas arī nākotnes dažādām situācijām. Un šeit es arī beigšu, bet vēlāk detalizētāk varēsim parunāt. Tā, liels paldies, te jau parādās vairākas jomas, pie kurām mēs vēlāk varam atgriezties, un es jau redzu, ka jautājumi jau tiek iesūtīti. Lūdzu, turpinat vēlāk es tos apkopošu un arī uzdošu paneļa diskusijas dalībniekiem, bet tagad mēs turpināsim par
Lietuvas bankas prezidents Šimkus kungs, kā jūs redzat jūsu valstī, tātad kāda ir situācija, tātad, nu, es iedomājos, ka tā principā situācija un perspektīva ir līdzīga, kā jau prezidents Kazāks minēja, bet kāda ir varbūt jūsu piebildes būtu. Vispirms paldies, ka uzaicinājāt mani uz šo interesanto un es uzskatu arī ļoti svarīgo konferenci. Jā, attīstības virzieni ir līdzīgi, bet mans skatījums uz lietām varbūt būs mazliet atšķirīgs. Mārtiņ, jūs, man liekas, ka raksturojat tādu ļoti labu alegoriju, runājot par banku sistēmām, par to, kā mēs tagad ir šīs ostas un jahtas, bet es gribētu tāpat arī paskatīties uz alegoriju ar glāzi, kas vai no pusē, līdz pusē pilna vai līdz pusē tukša. Tad viena daļa saka pilna vai tukša. Bet būtībā uz, skatoties uz realitāti, tā ir pusglāze, tā tad ir piepildīta. Un viss pārējie vārdi raksturo attieksmes un sajūtas attiecībā uz to. Un tieši tā es arī jūtos, kad es skatos uz banku sektoru Baltijā vai Lietuvā. Tātad ir šādas te jauktas, dažādas domas. Es, piemēram, domāju, kā sakārtot savas domas. Un domāju tajā veidā, ka varbūt varētu sākt ar to, ka es pasaku faktu, ka modernā ekonomika ir disfunkcionāla bez bankas un kapitāla tirgus. Un jūs jau pieminējāt par banku savienību un tieši tā, tātad tas mums nodrošina noturību un nosaka līdzīgus standartus, bet te mēs runājam arī to, ka mēs esam spējīgāki šajā vienotajā tirgu, ja mēs skatāmies uz kapitāla tirgus savienību, tad uz kapitāla tirgiem, uz naudas tirgiem, un kāpēc mēs vispār uz to skatāmies? Tātad tāpēc, ka mēs neesam pilnībā apmierināti, tātad Eiropā skatāmies uz finansēm, uz bankām un redzam, ka kaut kas pietrūkst, neesam apmierināti. Un es domāju, ka jā, banka ir privātais bizness, bet savā ziņā tas ir tikpat privāts kā komunālo pakalpojumu, elektrības pakalpojumu vai transporta pakalpojumu sniedzēji, bet vienlaikus šī banka spēlē ārkārtīgi svarīgu lomu mūsu ekonomikā, un līdz ar to mums uz sektoru nevajadzētu skatīties tāpat kā uz jebkuru citu ekonomikas sektoru, uz rūpniecību vai arī, pieņemsim, skaistuma kopšanas sektoru. Tas ir ļoti īpašs, atšķirīgs. Un tad Mārtiņš mums parādīja ļoti svarīgus slaidus, bet attiecībā uz Lietuvas banku sistēmu es varētu teikt, ka tā ir ļoti efektīva, viena no efektīvākajām Eiropas Savienībām, un aizdevuma kvalitāte ir viena no labākajām Eiropas Savienībām, viens no vislabāk kapitalizētajām sistēmām Eiropas Savienībā, viena no labākajām likviditātēm un arī viena no pelnošākajām, ienesīgākajām banku sistēmām Eiropas Savienībā, pat pēc tam, kad šis nodoklis tika ieviests un arī reaprēķināts. Un tā tad no uzraugu skatu punkta Lietuvas banka, kas arī ir vienlaikus uzraugs, mēs varam būt apmierināti, nu, varam lepoties, ka tiešām ļoti spēcīga banku sistēma, bet tomēr paskatīsimies, tad nu, tā glāze vai līdz pusē pilna, līdz pusē tukša. Kaut kādā ziņā tas, ka mums ir tik spēcīga banku sistēma un Lietuvā arī aizdevuma apjoms pieaug 11% privātu uzņēmumiem un tas ir jau vairāk nekā Eiropas Savienības vidēji un vairāk nekā mūsu kaimiņiem. Bet kāpēc sabiedrība tomēr nav tik ļoti apmierināta? Mums ir nepārtrauktas sūdzības un neapmierināti gan mājasaimniecības, gan uzņēmumi. Un es domāju, ka svarīgs apgalvojums bija dzirdams no profesora Rima Ajadi, kurš saka, ka šis ir tik ārkārtīgi nozīmīgs sektors, banku sektors, ka mums nav jāskatās tikai, kā mēs akcionāru vērtību varam palielināt, bet mums jāskatās arī uz visām iesaistītajām pusēm. Un kur viena no iesaistītajām pusēm ir sabiedrība kā tāda. Tātad, ja mēs skatāmies uz
aizdevumiem. Tātad no banku perspektīvas tātad aizdevumu kvalitāte ir laba, bet vienlaikus mums arī Lietuvā ir viens no lielākajiem kredītu atteikuma rādītājiem, 4 reizes lielāks nekā Eiropas Savienībā kopumā. Un ja mēs skatāmies uz efektivitāti, nu, protams, banka ir ļoti efektīva, bet mums ir viens no zemākajām piekļuvām bankomātiem, tātad tas ir uzlabojies, bet mums nepārtraukti visā valstī tiek slēgt arī banku filiāls. Un veselīga aizdevumu politika rezultātā arī pieprasa vienu no vislielākajām garantijām biznesā, tātad vienu no visaugstākajām, kas ir Eiropas Savienībā, un tā tālāk un tā joprojām. Un tad, kā tad mums var būt tā situācija? Jo mums ir ļoti veselīga banku sistēma. Un mēs šeit Baltijas valstīs, mums ir tādi paši banku nosaukumi, Svedbank, Sebbank, banku nosaukumi ir tie paši, tātad bankas ir tās pašas kā pirms 15 vai 20 gadiem, bet kopēji tā sistēma ir mainījusies, tātad veids, kā pakalpojumi tiek sniegti, tātad bankas vairāk izvairās no riskiem, un modeļi ir kļuvuši tādi, līdzīgāki tiek nodrošināti līdzīgi produkti. Konkurence ir par līdzīgiem par tiem pašiem klientiem. Mēs esam palielinājuši institūciju skaitu mūsu valstī, bet tajā pašā laikā mums ir banku sistēma, kur bankām ir kapitāls, likviditātes, zināšanas, viss ir. Bet mazām institūcijām ir grūtības izaugt un būt konkurētspējīgam. Tā kā tas, ko es saku, ka mēs nerunājam tikai par to, cik bankas ir, cik ir šis skaits, bet vispār kā kopēja sistēma tiek veidota un kā tā darbojas. Un gribēju šo ievadu nobeigt atkārtojot to, ko profesors ir minējis. Tā kā šis sektors ir tik nozīmīgs, un es domāju, ka arī dēļ dažādām situācijām, kas var atšķirties katrā valstī, bet Baltijā ir sava īpašā situācija. Mēs esam tādā pozīcijā, kur mēs nerunājam tikai par banku akcionāru vērtības maksimizēšanu, bet mums ir arī jāuzmana arī šo iesaistīto pušu vērtības palielināšanas aspektam. Un tad jau mums ir jāskatās uz citiem regulējumiem, kas mums būtu nepieciešami. Liels paldies! Šis bija skaidrs attiecībā uz to, ka mēs uzsveram šo svarīgo lomu, ko bankas spēlē mūsu sabiedrībā un arī Eiropas modelī. Bet tagad es gribētu šeit parunāt ar privāto sektoru pirms, mēs pēc tam runāsim par risinājumiem, bet es gribētu uzdot jautājumu jums, Gonsalo Gasus, jūs kā šīs Banku federācijas politikas un uzraudzības daļas vadītājs, tad kāpēc bankas nav aktīvākas pārrobežām? Kāpēc ir tas, ka, ja mēs skatāmies, pieņemsim jau uz, cik ir šis kapitāls attiecībā uz kādām noteiktām naudas sumām. Bet, labs jautājums, bet es tātad gribēju pateikt vispirms paldies, ka jūs uzaicinājāt, un par to, ka piedalos konferencē Latvijā par vienoto tirgu, un es atceros 1990. Gadā, kad es studēju Madrides universitātē, studēju pār ekonomiku, un Latvija kāreiz pasludināja neatkarību, un jūs man tagad atgādinājāt par milzīgu progresu, kas ir sasniegts arī attiecībā uz vienoto tirgu. Bet tagad, sākot ar šo pozitīvo ieskatu, tagad paturpināšu ar problēmām. Tātad, pirmkārt, ja mēs skatāmies, kas notika vienotā tirgus 30 gados, tad šo periodu sadalīt divās daļās. Tātad pirmā puse būtu no 93. Līdz 2008. Gadam bija ļoti daudz pārrobežu aktivitātes,
NMEA, ieskaitot arī Eiropā. Un tas bija pateicoties trijiem faktoriem. Tātad pirmais faktors bija tehnoloģijas. Ja mēs runājam par tehnoloģijām, mūsdienās mēs runājam par digitālo sistēmām, bet tajā laikā bija 90. Parādījās datu apstrādes iespējas un parādījās dažādas datoru aktivitātes. Un tas, protams, mainīja. Tātad procenti bija augsti, investīcijas bija pievilcīgākas un visbeidzot arī bija šīs regulatorās pārmaiņas. Tika apstiprināts 93. Gadā šī vienotā banku licence, bet pēc tam šis process un periods beidzās ar 2008. Gada krīzi un pēc tam pārrobežu aktivitātes ir izzudušas un tas ir tādēļ, ka bankas pēdējos 15 gados strādā pie tā, lai nostiprinātu kapitālu likviditāti un tiktu galā ar šiem krīzes sekām līdz pat 20. Gadam un attiecīgi tāpēc nebija iespējas vairāk veidot šo sadarbību. Bet tagad mēs esam pārmaiņu momentā, kur mums redzam, ka tie paši apstākļi un situācijas, kas veicināja sadarbību 90. Atkal ir aktuāli. Tātad tehnoloģijas, regulējuma pārmaiņas un arī procentu likmes. Attiecībā uz regulējumu bankas, kas jaunas tehnoloģijas ātrāk pieņem, tās var piedalīties uzņēmējdarbībā un pārveidot uzņēmējdarbību un sadarboties ar tām institūcijām, kuras nav attīstītas tehnoloģiju ziņā. Arī procentu rādītāji ir pozitīvi un es ceru, ka tas arī arvien stabilāk būs un līdz ar to ieguldījumi kļūst pievilcīgāk un visbeidzot jautājums par regulējumu pārmaiņām. Tas ir viskomplicētākais jautājums, jo ir nepieciešamas tiešām ievērojamas pārmaiņas regulējumā, kas varētu nodrošināt labāku banku konsolidācijas potenciālu. Tas tāpat kā 90. Gados saistībā ar vienoto šo licenci. Un tas varēja atnest pārmaiņas, un arī šobrīd mums ir nepieciešama vienošanās starp dalību valstīm, kur mēs visa Eiropa esam vienojušies, bet tajā pašā laikā tas ir iedzīvina lēmumu pieņemšanas procesā, un tad attiecīgi varētu arī kapitāls un likviditāte pārvietoties labāks ar bankām, un tas varētu sagatavot augsni šai pārrobežu sadarbībai, bet regulējums ir kļuvis ļoti komplicēts, un ir vairāki elementi, kas ir par labu šai sadarbībai, un tad ir citi faktori, kas pretojas, kas kavē to. Un tas, ko mēs domājam par pārrobežu banku pakalpojumiem, ja mēs domājam par NMA, tātad, ja banka kļūst lielāka, saskaņā ar spēles noteikumiem, tad tā var šajās GISIP skalā jau parādīties augstākā līmenī, un līdz ar to bankai jāpalielina kapitāls un saistībā ar nosacījumiem, bet to jau var paredzēt un arī sagaidīt. Tad es domāju, ka tā nebūtu problēma. Un ja mēs analizējam šo biznesa procesu, tad to var paredzēt. Bet es domāju, ka vairāk ir jāskatās uz sistēmisko risku buferu, kas ir sagatavots Eiropā saistībā ar starptautiskiem standartiem, un to var izmantot dalību valsts pēc saviem ieskatiem, nav nekādas pienākumas, vienkārši šī lēmumi ir Eiropas institūcijām jādara zinām. Un tad tas, šeit, ja mēs skatāmies regulējumu, tas var palielināties līdz 5%, tas nozīmē 500 bāzes punkti potenciāli kapitāla prasībām, kas ir ļoti daudz. Tātad, man liekas, ja domājam par banku konsolidāciju Eiropā, tad mums tas ir jāpārskat. Un tad vēl citi faktori, kas spēlē par labu, pieņemsim vienotais uzraugs, kas ir priekšrocības salīdzinoši ar 90. Un tad arī, ja mēs skatāmies ar
skaidrība, kas parādās attiecībā uz gan šiem pārņemšanas nosacījumiem, gan uz to, ka otrais pilārs ir jāpalielina, un arī attiecībā uz to, ka bankas var saglabāt savus modeļus līdz pilnīgai pārējai. Nu, tas ir dažādie faktori, bet galu galā viss ir saistīts ar to, ka, ja mēs pieņemam lēmumus par pārrobežu banku pakalpojumiem, tad jāskatās ir uz biznesa modeļiem. Biznesa modeļiem ir jābūt uzticamam, un tam ir jāpārspēj iepriekšējie šie biznesa modeļi. Un tad arī sinerģiju veidošana, kas ir ārkārtīga svarīga sastāvdaļa pārrobežu banku pakalpojumiem, jo tāpēc, ka tiek tātad IT integrācija, risku metodoloģija pārveidot, kas ir šim laika periodam, un tad arī ekonomikām ir jāpamato šīs pārrobežu aktivitātes. Savienībā ir daudz dalību valstis, kuras ir mazas, brīnišķīgas, bet, protams, ka izmēram arī ir nozīme, jo bankas ir bizness, kur ir nepieciešams noteikt līmeņi, un tas, protams, arī ir jāņem vērā, veidojot šo biznesa modeli. Un tas ir tāda kopējā perspektīva dažādiem faktoriem, uz kuriem mēs saskaramies. Bet, protams, ka ir arī iespēja šobrīd, 20. gados, jā, mēs mainam regulējumu ievērojami, tad mēs saskatām arī vairākas priekšrocības konsolidācijai. Liels paldies! Tātad šeit mēs bumbiņu paspēlējam atpakaļ valsts sektoram, veidot šos sveicinošos faktorus vairāk integrācijai, lai tā varētu notikt. Un tad es tagad atgriezīšos pie prezidenta Kazakunga un paklausoties tātad, kā jūs vērtējat Latvijas ekonomiku un kā jums šķiet, kāds būtu tāds realistisks veids, kā cīnīties pret banku sektora fragmentāciju un kādā veidā mēs varētu varbūt balsoties uz Draghi ziņojumu vai varbūt skatoties arī to, kas pastāv uzraudzības aspektā. Nu, es domāju, ka es varētu pievienot pāris komentārus, komentējot to, ko kolēģi iepriekš minēja, un pēc tam es atgriezīšos pie jūsu jautājuma. Liels paldies, Gediminas, par to, ka jūs vairāk tādu saturu mums parādījāt, bet es vēlreiz atgriezīšos atpakaļ pie situācijas. Tātad šeit mēs nerunājam par unikālu jautājumu, kas raksturīgs tikai Latvijai, Lietuvai. Tām ir problēma, protams, dažādos līmeņos, bet tā ir joprojām ir problēma pilnīgi visam Eiropas finanšu sektoram, kas pārāk daudz paļaujas uz banku sektoru un ir kaut kādā ziņā pārāk liela izvairīšanās no riskiem, protams, vadoties pēc iepriekšējās krīzes, negatīvās pieredzes, un ļoti, ļoti vērtīga doma tika pateikta no Klaudijas puses, ka galu galā uzraudzība ir tieši tāda pati, pilnīgi visām mūsu zonā. Protams, ka varbūt nelielas atšķirības vienā vai otrā vietā, bet kopumā es gribētu teikt, uzraudzība ir vairāk vai mazāk līdzīga. Un tas nozīmē, ka mums ir visiem līdzīgi spēles noteikumi, un kā mēs katrs rīkojamies šajā situācijā, kas ir nedaudz zemāk par optimālu no sabiedrības puses. Tātad, kāpēc sabiedrība negūst labumu no tā, ko mēs redzam, kas notiek finanšu tirgos, kā tas varētu notikt? Un tātad viens aspekts ir īstermiņa un ilgtermiņa perspektīvas, ko mēs skatāmies. Nu, pieņemsim, ja jums ir monopola tiesības, tad jūs, protams, gribat tās arī saglabāt. Un tas, protams, ir dabīgi, tas nav labi vai slikti, tas ir kaut kas tāds, kas vienkārši notiek, jo tā ir šī ienesīguma maksimalizēšanas daba, bet ja mēs skatāmies, kāda ir spēles noteikuma, kādas mēs tos uzstādam. Un pāris domas par to, kā mums uz šo skatīties. Tātad mums ir jāsaprot ļoti skaidri, ka ir ļoti labi, un tas ir tas, ko jūs pieminējāt,
ka mērogam lielumam ir nozīme. Tātad ir jauki, ka ir kāds valstī pirmajā vietā, bet ja tas globāli tāpat atpaliek, tad nekādas iegūmas tas nebūs. Tātad šim mērogam un apjomam ir nozīme, tātad kā mēs varam palielināt šīs pārrobežu sadarbības un audzēt apjomus. Es, protams, gribētu tagad jums pateikt vienu vienīgo risinājumu, sudraba lodi, kas mēs kā uzraugs, kā valsts, kā banka, ko mēs varam izdarīt. Un, protams, ka mēs daram visu iespējamo, mēs cenšamies mazināt tās barjeras, kas mazina konkurētspēju un pazemināt cenas, lai pakalpojumi būtu lētāki un elastīgāki un modernāki, lai pakalpojumi vairs nebūtu iestrēguši 2000. Gados, kad bija pārāk pārspīlēts šīs pārrobežu plūsmas, jo riski netika ņemti vērā. Bet tagad liekas, ka pirmais labākais risinājums būtu risinājums Eiropas līmenī, kur politikas veidotāji, kas skatās uz lēmumu pieņemšanu, ka lēmumi tika pieņemti ņemot vērā visu Eiropu, jo pretējā gadījumā mēs nonākam situācijā, ka ir tendences pieņemt lēmumus, skatoties no nacionālās perspektīvas, un tad mēs pazaudējam tos potenciālu aspektus, kas ir vienotajam tirgumu, un kļūstam par pārāk maziem un fragmentētiem. Un ja mēs izvēlamies vienkārši, kā gribam iegūt visu, nevis varbūt iespējams kaut ko, ko varam, tad mēs jau vairāk atpaliekam. Tāpēc mans aicinājums būtu vērsts uz politiķiem. Izvēlēsimies Eiropas perspektīvu, atvērsim vienoto tirgu un atvērsim tā un izmantosim tā potenciālu. Tā vietā, lai mēs fokusētos uz savu mazo mazdārziņu, un tā vietā mēs zaudējam šo kopējo mērogu, konkurētspēju un pakalpojumu elastīgumu, jo bez finansēšanas nebūs investīcija. Un ļoti svarīga lieta no Draghi ziņojumu ir tas, ka tas kaut kā ieliek perspektīvā šos aspektus, ka ja mums neizdosies, tad visticamāk vēlāk būs grūtāk iedzīt to, kas ir zaudēts. Un piekrīt kolēģiem, ka mums ir jābūt šim domāšanas veidam, ka mums ir kaut kas jādara, un tas atnesīs rezultāts. Līdz ar to es ticu, ka Eiropa turpinās attīstīties bez krīzēm, jo mēs esam uzlabojuši ļoti daudz ko pēc finanšu krīzes. Un, protams, ka tad, kad liekas, ka daudz maz viss ir kārtībā, mēs varbūt esam pārāk relaksēti. Un mums vienreiz izskritām eksāmenā, mēs saprotam, ka mums ir jāmācās uz eksāmenu. Mums šķiet, ka mēs tagad atkal gaidam, ka kaut kas neizdosies, un tad varbūt mēs sapratīsim, ka ir nepieciešams kaut ko mainīt, uzlabot. Bet tad ar šo es arī beigšu, ka es pilnībā piekrītu perspektīvai, ko Gediminis norādīja attiecībā uz šo pusē pilnu, pusē tukšu glāzi. Nu, tā ir, līdz pusē pilna ir ļoti tādi tuvu esoši augļi, kurus mēs viegli varam piekļūt un sasniegt. Paldies. Es gribēju papildināt to, ko teica Kazākungs. Mēs runājam par banku savienību un runājam par uzraudzību un par tādu vienotāku regulatīvo pieeju. Protams, tā ir būtiska banku darbības daļa, kā mēs kā uzraugi rīkojamies, bet tā ir tikai daļa no šī kopējā stāsta. Otra puse un varbūt vēl sarežģītāka un svarīgāka ir, kā mēs nodarbojamies ar uzņēmējdarbību, kā mēs strādājam ar klientiem un arī citiem uzņēmumiem.
Varbūt tieši tāpēc mums ir šī fragmentētā situācija. Mēs esam trīs Baltijas valstis, mums principā strādā tās pašas bankas. Un kad es runāju ar bankām Lietuvā un prasu, nu kā tas var būt, ka mums ir tik dažādas banku tradīcijas, skaitļi un tā tālāk. Viņi saka, ka ir tik daudz dažādu regulējušo aktu. Mums labi veicās nu, padarot šo sistēmu vienādāku saistībā ar regulatīviem aspektiem, bet kas attiec uz patērētāju aizsardzību, bankrota tiesību aktu atšķirībām. Nu, tas ir svarīgi bankām, kas nodarbojas ar šo uzņēmēju darbību. Un es domāju, ka Eirozonā pie šiem jautājumiem vēl nav strādāts. Nu, ja jūs esat Lietuvas uzņēmums, iespējams, jums ir aizdevums no bankas Lietuvā un dosieties pie tās pašas bankas Latvijā, tad visticamāk aizdevumu neseņemsiet, jo bankas vienkārši jūs nezin, nevar saņemt datus no reģistriem. Mums tik ļoti patīk runāt par digitalizāciju. Mūsu stati, protams, ir digitalizēti, bet vai tie ir savstarpēji saistīti? Vai tie ir savstarpēji saistīti gan šeit, gan arī Eiropas līmenī? Vai mēs tiešām runājam par šo vienoto tirgu? Jo dati jau tāpēc ir vajadzīgi, lai tie būtu visur pieejami. Vēl es gribēju kaut ko teikt, bet aizmirs, varbūt par to atcerēšos vēlāk. Kazākungs gribēja teikt, mēs sagatavojām emuāru par šo konferenci, protams, saņemot kolēģu palīdzību. Gediminisam un man mums ir emuārs par finanšu sistēmu, un mēs redzam būtisku atšķirību. Finanšu sistēmē ir jābūt drošai. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs. Ja sistēma nav droša, tā nav labi kapitalizēta un tā tālāk, tad tā ir neaizsargāta pret krīzēm un vienkārši notiek katastrofa. Bet mūsu ieskatā drošība ir pakārtota veselīgai, aktīvai, elastīgai finanšu jomai ar spēcīgām bankām, ar spēcīgiem citiem tirgus dalībniekiem, kā es teicu, no rīta. Mums ir nepieciešami dažādi kuģi dažādiem pārvadājumiem. Un tas tiešām trūkst mazākās nozareis. Mazākās valstīs, jo mērogs ir mazs un nepietiekams. Viss, ko mēs varam darīt, lai izveidotu kaut ko līdzīgu vienotam tirgumu, vienotam preču pakalpojumu, tirgumu, nu, tas viss ir jādara. Rut Bulskundze, ko grib teikt šajā ziņā? Jā, tieši tā arī ir. Ja es runājam par fragmentāciju, par šīm atšķirībām, tirgus struktūrās dažādās valstīs. Es domāju, ka ir skaidri jānorāda, ka es nedomāju, ka šīs atšķirības izudīs, pat ja mums būs vislabākās politikas, jums ir dažāda juridiskā vēsture, dažādas preferences, un tie ir ļoti, ļoti dziļi jautājumi, kas vienkārši tāpat nepazudīs. Bet mums arī ir atšķirīgs regulējums jomās, kas ir ļoti svarīgas bankām, piemēram, maksātnespējas regulējums. Nu, ir bijuši mēģinājumi saskaņot šīs jomas, un jāsaka, dažādās valstīs ir dažādi noteikumi. Un tas pats attiec uz hipotēku tirgu. Un tāpēc atbildība par sistēmisko risku hipotēku tirgu ir uzticēta valstu iestādēm, jo ir dažādi riski, atšķirības attiecībā uz aizdošanas standartiem, nosacījumiem un tā tālāk. Un tas īpaši apgrūtina situāciju mazākās valstīs, nevarētu ieguldīt šādās vietējās zināšanās. Un te nav runa tikai par valodu, bet arī par dažādiem citiem jautājumiem. Es domāju, ka mums ir jādara viss iespējamais, lai atbrīvotos no šīm atšķirībām un lai mūsu kapitāla tirgus savienība tiešām varētu kļūt par tādu nozīmīgu faktoru. Tomēr ir jāsaprot, ka visas atšķirības pilnībā neizzudīs. Nu, runājot par uzraudzību, varbūt, ka mēs varētu netraucēt dziļākai pārrobežu integrācijai.
Nu, piemēram, jādomā par to, kā mēs uztveram pārrobežu apvienošanos, vai tur ir tādi paši standarti, kā apvienošanās pasākumiem valstu ietvaros. Nu, tā tad jādara viss iespējamais, lai mēs neapgrūtinātu šādu te procesu. Vēl, protams, ir arī sarežģītība. Jā, pašreizējais regulējums ir ļoti, ļoti sarežģīts, un jāsaka, ka šis aspekts nekur nepazudīs, jo arī pati banku nozara ir ļoti sarežģīta. Un savā ziņā tas ir arī saistīts ar valstu regulējumu, kas, piemēram, ir saistīts ar sarunām Briselē, konsultācijām un tā tālāk. Protams, var teikt, ka mēs gribētu mazāk sarežģītus regulējumu, bet paskatoties uz to procesu, kas ir nepieciešams, lai pie tā nonāktu, nu, savā ziņā tas arī aizsargā valstu intereses un padara šo sistēmu sarežģītāku. Protams, mēs varam palīdzēt samazināt sarežģītību, sākot ar savām procedūrām, piemēram, par uzraudzību. Un mēs esam arī iesākuši projektu, par kuru paziņos bankām, un es domāju, ka šo mēs labi arī saprotam. Vēl ir jāmin arī laiks un enerģija, kas tiek ieguldīta, lai izmantotu banku iekšējos instrumentus, kas nevienmēr ir vienkārši, ir tas prasa laiku, ir grūti saprast. Un jāskatās, varbūt, ka bankas varētu izmantot kaut kādus paraugu modeļus vai kaut ko citu, lai samazinātu šo sarežģītību. Tika runāts arī par tās augtajiem buferiem, jeb rezervēm. Sistēmiskās riska rezerves manā ieskatā ir absolūti nepieciešamas. Un, protams, mēs varam šeit runāt par ieguvumiem, bet arī izmaksām sarežģītām sistēmiski nozīmīgām bankām, tātad kādu ieguvumu labumu šīs bankas dod sabiedrībai. Un es domāju, finanšu krīzē mēs to ļoti labi redzējām, ka mums ir nepieciešamas lielākas šīs rezerves riska absorbēšanai lielākās bankās, un tas ir tas satvars, ko mēs esam arī īstenojuši. Es domāju, ka šī ir tāda pilnīgi obligāta prasība, ka ir šīs rezerves. Ir nepieciešams arī ļoti skaidrs un pārredzams regulējums, par kuru mēs visiem paziņojam, pastāstam gan bankām, gan sabiedrībai, jo arī sabiedrība no tā gūst labumu un ir jāsaprot, ko mēs darām. Un vēl par ietekmi uz sabiedrību. Nu, tā tad tiek runāts par finansējumu, aizdevumu, pieejamību un kas notiek, kad bankas ciešāk regulē. Tika ieguldītas lielas pūles, lai novērtētu, kā bankas ietekmēja finanšu krīzi. Protams, mēs gribam, lai bankas būtu stabilas un noturīgas, bet ir jāprasa, vai ir bijušas kādas neparedzētas blakus parādības. Un kopumā es redzam, ka šis vēstījums ir pozitīvs, ka sistēma tiešām ir noturīgāka, mums ir labāki rīki, lai arī risinātu stresa problēmas, un nav negatīvu blakus parādību attiecībā uz to, ka, teiksim, notiek mazākā mērā notiek aizdošana reālai ekonomikai. Bet, nu, teiksim, vājākām bankām, kurām jau sākotnēji bija grūtības, nu, tās varbūt nevēlas vairs aktīvi darboties, bet viņu vietā stājas spēcīgākas bankas, kas pārņem šo tirgus daļu. Nu, tomēr jāsaka, tā ir tāda kopējā ietekme, un ka varbūt atsevišķās valstīs ir kādi stūrīši sistēmā, kur šī pieeja pilnībā nedarbojās. Bet es domāju, tas ir arī ļoti svarīgi arī sabiedrībai, nu, ka šīs reformas tiešām tiek īstenotas. Paldies! Es gribēju jautāt par Banku Savienību, bet pirms es to daru,
Nu, jūs minējāt vienoto tirkums, jāvirzas vienotā tirgus virzienā. Man šķiet interesanti, ka jūs minējāt šo sarežģītību. Man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi un ka šis jautājums nav pietiekami novērtēts. Sabiedrības mums ir kļuvuši daudz, daudz sarežģītāks. Un šeit ir runa arī par sadalīšanu, jo tikai daļa sabiedrības spēj izprast šos sarežģītos aspektus. Nu, es gribēju vaicāt, ja, teiksim, mums ir šis augstais risks, šī sarežģītība, mums ir abstrakti problēmu apraksti, vai tas nozīmē, ka tiek nolikts vairāk darbinieku, iesaistīts vairāk darbinieku, un kāda ir viedokļa dažādās pusēs, teiksim, regulatīvajā pusē un privātajā pusē, nu, gadījumos, kad šis regulējums kļūst aizvienais sarežģītāks. Varbūt ir kaut kāds veids, kā mēs varam uzlabot regulatīvās prakses. Kā mēs varētu varbūt palielināt šo miedarbību starp abām pusēm, starp uzraugiem un nozari, jūs domājat, ja? Es nedomāju tādas ekstremālas situācijas. Nu, teiksim, vai mēs izveidojam tādu cilvēku grupu, kas spriež par citu cilvēku darbu, īsti nesaprotot, ko viņi dara. Protams, jautājums ir par to, vai pārēja no vienas puses uz otru notiek pārāk ātri, jo tur varbūt var rasties interešu konflikti un tā saukto revolving doors problēma. Nu, šīs problēmas būtu jārisina saistībā ar cilvēku rotāciju. Nu, runājot par manu pieredzi, nav tā, ka mūsu uzraugi sēž Eiro tornī. Nevienam nesasniedzam un vispār nesaprot, kas notiek uz vietām. Kopējās uzraudzības komandas pastāvīgi uztur kontaktu ar bankām. Ļoti labi zina, kas bankās notiek. Mums arī ir uzraugi, kas ir strādājuši nozarei. Tomēr mums jāpārliecinās, ka viņi nestrādā ar bankām, ar kurām iepriekš ir sadarbojušies. Tātad ir jāievieš šie aizsardzības pasākumi, ir jāizteno atbilstības nosacījumi. Nav tā, ka mēs nesaprotam otru pusi, un man liekas, arī bankas ļoti labi saprot, ko dara uzraugi. Jo tiešām notiek ļoti regulāra apmaiņa ar viedokļiem un informāciju. Minēšu kādu praktisku piemēru, proti, ko mēs daram, lai uzlabotu mūsu efektivitāti un samazinātu mūsu sarežģītības līmeni. Mums ir jauns riska pielaides līmeni, mehānisms, tātad līmenis, un ir sniegti skaidri norādījumi par to, kā kādu risku varētu uzskatīt par neprioritāru, ja tiešām ir pamatoti apsvērumi, lai varētu pievērsties būtiskām jomām. Mums arī ir daudz gadu satvars. Nu, teiksim, risku var skatīt 3 gadu griezumā, varbūt arī kaut kādi dziļāki struktūrāli jautājumi, kas nemainās tik bieži, bet ir arī, teiksim, tādi jautājumi kā likviditāte, kam diezgan bieži jāpievērš uzmanība. Mums ir visi šie rīki, lai pārliecinātos, ka mūsu uzraudzība ir efektīvāka, liederīgāka, un mēs arī par to ļoti skaidri un pārskatāmi paziņojam bankām. Es varbūt gribētu piebilst. Manuprāt, ir ļoti svarīgs elements, ko minēja Klaudija, ka uzraudzības raksturs mainās, un viens no iemesliem ir tas, ka mainās ekonomika. Tātad pagātnē vai nākotnē vērsti jautājumi, arī tas ir bijis svarīga uzraudzības daļa. Un tas jāņem vērā. Bet ja mēs atgriežamies pie banku jomas drošības, tad, protams, risks jau nav pazudis. Risks pārceļas kaut kur citur. Ja ir mazāk riska banku
jomā, ko klienti dara, viņi pārcēlas citur, jo viņi neseņem pakalpojumu, kā mēs dzirdējām pirmajā paneļa diskusijā. 30% finanšu tehnoloģiju uzņēmumi, teiksim, šie vienraģi, pārceļas uz ASV. Jo viņi tur saņem šo pakalpojumu un arī risks tur pārceļas. Bet līdzīgas problēmas ir arī Eiropā. Ja mēs paskatāmies uz nebanku daļu, tā ir ievērojami pieaugusi risks pārceļas no banku sistēmas uz nebanku sistēmu. Tātad finanšu sistēmas sarežģītības līmenis vēl pat varētu palielināties, jo šajā ziņā ir mazāk pārskatāmības šajā ekonomikas daļā. Un ja kaut kas notiks ne tā kā nepieciešams, tad būs ļoti grūti vispār saprast un ierobežot šos riskus. Un risks arī nestāvēs uz vietas, pārcelsies citur. Varbūt Gonzalo pirmais, un tad jūs. Es gribēju komentēt Kazākunga norādoto. Jūs ļoti skaidri norādījāt, ka jahtām, laivām, kuģiem jāizbrauc no ostas, un tur vienmēr ir risks, jo jūrā apstākļi var būt dažādi. Bet kas attiecas uz riskiem, ir vietas, kur riski var tikt pārvaldīti, tad, protams, drošākā vieta ir banku nozare, kur ir uzraugs un kur šos riskus var pārvaldīt. Bet citās jomās varbūt nav uzrauga. Tāpēc gribu piedāvāt kaut ko ļoti revolucionāru. Varbūt, ka uzraugiem vajadzētu piekrist, ka bankas uzņemas papildu risku, jo viņi šo risku var uzraudzīt. Jo, ja tas notiks ārpus bankas sektora, tad situācija vēl būs sliktāka. Bet, protams, riskiem ir jābūt atbilstošai cenai un tos atbilstoši jāpārvalda, jo drošākā finanšu joma ir tāda, kuras nav. Un vienam jau tas nav nepieciešams. Vienmēr ir kaut kāds risks, par kuru jānosaka atbilstošu cenu un kurš atbilstoši jāpārauga. Nu, tas attiec arī uz klimata pārmaiņām. Mēs, piemēram, šogad arī pagājušajā gadā redzējām, ka apdrošināšanas jomā tiešām būs milzīgas problēmas, ja šos riskus neņems vērā, tos neiekļaus palušu ceļā, cenā, atvainojas. Un jāsaka, ka tikai 25% no klimata riskiem ir iekļauti palušu cenā. Un izskatās, ka klimats tiešām mainīsies un būs vairāk vētru, plūdu. Tad šī neiecenotā daļa palielināsies. Un tas radīs arī finanšu nozares stabilitātes problēmas un ietekmēs arī fiskālo stabilitātes daļu. Valdību fiskālo stabilitāti un valdību spēju palīdzēt šādās situācijās. Jā, risks tiešām tur ir, un dažās jomās tas ir arī palielinājies ģeopolitisku apsvērumu dēļ vai klimata pārmaiņu dēļ. Un tam ir jānosaka cena, un tas ir jāpārvalda. Ja mēs vienkārši to paslaucīsim zemi paklāja, tad tas noteikti kaut kad atgriezīsies. Šimkus kungs. Es gribēju atgriezties pie jums, pie jūs teiktā. Tas, ko jūs teicāt, ir tāda stereotipiska attieksme pret privātā sektora uzraudzību. Jūs teicāt, ka uzraugi nesaprot, ko dara privātais sektors. Man liekas, ka tā nebūtu nav. Vienkārši ir cits skatu punkts. Par to pašu jautājumu, un tur ir šīs atšķirības. Otrais, jā, regulējums ir sarežģīts. Es atceros, ka biju Korejā 2002. Gadā, un viņi plāno ieviest Bāzeles 1.5 vai 2, bet mēs bijām vēl Bāzeli 1 satvarā. Un tagad mums ir Bāzeles 3, kur ir riska modeļa, un viss ir tik sarežģīts un komplicēts. Vai tas tāpēc, ka regulātori vēlējās šo sarežģītību? Viņi vienkārši izdomāja, ka mēs tagad te visiem apgrūtināsim dzīvi. Nē, tā nebūtu nav.
nozare vēlējās šo kapitālu šādi izmantot. Mēs varētu darīt vairāk ar to pašu kapitālu daudzumu, un attiecīgi tas padarīja šo sistēmu sarežģītāku, regulātori reaģēja un pozitīvi deva savu ieguldījumu. Jo tā ir dzīve, vienkārši tā kļuva sarežģītāka. Un mēs arī skatāmies uz šīm lietām varbūt ar dažādiem, no dažādiem skatu punktiem, jo kādreiz varbūt nebija šo ļoti sarežģītu atvasināto instrumentu, un regulējums parasti seko jauninājumiem. Līdzīgi kā tas notiek uzņēmējdarbības citās jomās. Iepriekš es aizmirsu pateikt, bet tas arī ļoti iedaras šajā sarunas brīdī. Jā, finanšu joma ir sarežģīta un tāpēc tā tiek regulēta. Bet problemātiskā joma ir tāda, ka šis regulējums ietver arī valstu spēju individuāli pieņemt lēmumus. Un tur rodas šīs problēmas. Jā, ir šis regulējums, bet ja viena valsts kaut vai nāk klajā ar kaut kādiem saviem specifiskiem elementiem, nu tad šī vienotība tiek sagrauta. Es gribētu, lai Eiropas Savienība būtu vēl lielāka, pašlaik mums ir 27 dalību valsts, gandrīz 30. Un ja katrai būs savas izvēles tiesības, nu tad dzīve tiešām būs sarežģīta un tirgus būs fragmentēts. Jā, es piekritīšu, ka mēs, eiropieši, dažas lietas, kas neizbēgam, ir komplicētas, padaram vēl komplicētākas, un kaut kādā ziņā skatāmies, ka šī ir savienība ar valstīm, kurā katrai ir savi ieradumi, paražas un arī pieredze, un ja mēs skatāmies uz dažādu garantiju ietvariem, tad arī šī savienība ir kā šo garantiju savienību, un tad, nu, tas galīgi nav vienkārši. Bet tagad es gribētu paskatīties uz vairākiem jautājumiem no auditorijas, kas varbūt nav pārāk komplicēti, bet tad vairāk jautājumi ir saistīti ar to, varbūt, ka regulējums, nu nevis individuāli, bet kopumā, ir pārāk tāds, lai izvarītos no riskiem. Tātad es nezinu, kā varētu atbildēt. Nu, piemēram, tehniskajā līmenī, pieņemsim, mēs vadāmies pēc risku modeļiem, ir noteikts šokveida triecienus saņemti, un tagad ir noteikts standarts, kas nosaka, bet, nu, tad, ja mēs runājam par tādu vidi, par mentalitāti regulējumiem, kas noved pie tā, ka mēs pārāk izvairamies? Un es tagad gribētu vērsties pie jums. Tātad ir jautājums, ir, vai mēs saskaramies ar to, ka pārāk maz uzņemamies risku? Jā, vai tad ir tāds rezultāts, ka nu, kā jau iepriekšējā paneļa diskusijā tiek runāts, ka tātad tā pieeja ir pārāk izvairīga no riskiem. Nē, nu, mana atbilde nebūs pārsteidzoša. Es negribētu piekrist, protams, ka ir skaidrs, ka bankām ir jāizbrauc ārā no drošās ostas, ir jāuzņemās riski. Un, protams, mums ir detalizēti ietvari, dažādi riski ir dažādi, detalizēti ietvari, metodoloģijas, tās viss ir ļoti pārskatām, caurskatāms par to, kā mēs strādājam ar specifiskiem riskiem. Un tas ir veltīts to, mērķēts to, ka mēs nenoliedzam risku, bet ja banka riskē, tad ir jābūt pietiekoši daudz nodrošinājumiem. Te mēs arī, piņemsim, runājām, kad mēs apspriedām par Bazeli šiem nosacījumiem, tas kādam būtu jābūt kapitālam un izmaksām un tā tālāk. Un tātad, ja bankas ir pietiekoši kapitalizētas, tās var uzņemties riskus visu
visus riskus, nu, protams, ka viņi paši nosaka, bet jebkurā gadījumā uzraugs to neierobežo, bet mēs ņēmam vērā, tātad kādi ir šie risku dažādie plāni un iespējas ar tiem tikt galā. Un ja mēs skatāmies arī no citas puses, ja mēs skatāmies uz dažādiem citiem aktieriem, spēlētājiem finanšu sistēmā, kur parādās inovatīvi, ilgtermiņa, ļoti riskanti projekti, tad iespējams, ka tur mēs runājam par kapitālu tirgu savienību, un tur ir tas ļoti kā instrumentāls līdzeklis, ja viņas, protams, kā negrib izspiest bankas no tirgu, bet tirgus, bet ir iespējas darboties, un tad ir arī neregulētas institūcijas, kā mēs dzirdējām, piemēram, šīs apdrošināšanas uzņēmumi, bet mēs kā prudenciālās politikas pārstāvi, tātad mēs skatāmies uz bankām, kuras ir ļoti, ļoti saistītas arī ar nebanku finanšu starpniekiem, un kā mēs skatāmies, ka lai šie likviditātes riski nenonāktu atpakaļ banku sektorā, un jebkurā gadījumā tas šobrīd tā nav, bet jebkurā gadījumā mēs vienmēr gribam, lai mēs arī varētu piedalīties diskusijām par to, kā regulēt dažādās finanšu institūcijas. Labi, tad šeit viens no jautājumiem bija tātad, kā jūs redzat, jūs teicāt, ka šīs banku savienības izveidas pabeigšana būtu ļoti svarīga, un kas jūs skatījumā šķiet kā tāda priekšrocība? Jā, tas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Tātad, ja mēs runājam par to glāzi līdz pusē pilna vai tukša, mūsu gadījumā banku savienības jautājumā, jā, tā ir līdz pusē pilna, pat vairāk, jau ir šīs vienotās rezolūcijas fonds un vienotās ietvars arī šai banku rezolūcija, un mūsu loma saistībā ar arī risku jautājumiem. Tātad mūsu loma nav pilnībā stabilizēt bankas, ka pilnīgi nekāda krīze nekad nevarētu notikt, bet pārliecināties, ka tad, ja krīze notiek, tad tā atstāj mazāk sekas un mazāk iespējamība ir sekai, bet, protams, ka mēs negribam noteikti, ka visas bankas pēc tam tiek likvidētas, bet tas bija par to, ka tātad glāze līdz pusē pilna, bet tā nav līdz pusē pilna, kā mums joprojām ietvaros ir trūkumi. Eiropas Savienība tos ir identificējušas, ka krīzes pārvaldībā un arī noguldījumu apdrošināšanā ir dažādi jautājumi, kas nav apsvērti, un šobrīd arī Eiropas komisija strādā pie tā, lai tos neatrisinātos jautājumus veidot reformas un atrisināt, un mēs arī sadarbojamies un atbalstam šīs reformas, jo tādā veidā tiek uzlabots arī mūsu darbs, ja mēs runājam par intervencijām no mūsu puses. Bet, nu, tas tā vienkāršoja diskusija, vienkārši sakot, ka šobrīd tātad Briselē padomas priekšlikums ir, kas šobrīd vēl tātad neiet uz priekšu, skatīsimies, kā mēs tiksim, un visticamāk rezultāti būs līdzīgāki sākotnējiem komisijas piedāvājumam. Tad mums ir IDAS, kur mēs darbojamies ar režīmu, kur mums ir kopējā uzraudzība, arī šis ietvars attiecībā uz banku darbību, un situācijā, kur mēs redzam, ka riski migrē pār robežām, tad mums ir jābūt arī šādai harmoniskākai, pastāvīgākai Eiropas noguldījumu apdrošināšanas ietvaram, un nākamajā termiņā es ceru, ka šis tiks atrisināts un ka tas tiks virzīts uz priekšu, un arī patērētāja labumam, ko mēs runājam, uzskatu, ka tātad viņiem būs lai viņiem būtu interese noguldīt
viņiem citās valstīs, tad viņiem būtu jābūt pārliecinātiem, ka tā drošība ir tieši tāda pati kā vietējiem noguldījumiem, arī ārvalsts ieguldījumiem, un tad tā ir tāda vienotāka sistēma. Jā, un šeit mums ir jautājums arī no auditorijas, un mēs atgriežamies atpakaļ pie uz mūsu reģionu. Tad jautājums bija par to, vai būtu palīdzoši, ja būtu Baltijas, tātad Latvijas, Lietuvas, Igaunijas banku savienība, kamēr mēs gaidām šo Eiropas Savienības projektu realizāciju, varbūt, ka palīdzētu, ja mums būtu kāda vietējā. Mārtiņš sēž šeit, un viņš neļaus man samelot, ka mēs nepārtraukti diskutējam un runājam par to, ko mēs varētu darīt, lai mazinātu vietējās nesakritības, bet mēs esam ierobežoti, tātad ir institūcijas bankas uzraugi, nu, mēs varam darboties noteiktā jomā, ierobežotā jomā, bet nereti būtu nepieciešama likumu grozījumu. Bet es varbūt neatbalstītu tādu domāšanu vērstu uz tādu Baltijas sistēmu, jo mēs esam Eiropas Savienībā, mēs esam Eirozonā, un mēs nevajadzētu sadrumstalot visu šo kopējo sistēmu, kurā mēs esam. Uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgi. Tātad, nu, kā būtu, ja kāds, piemēram, izveidotu Vācijas un Francijas šo banku savienību, tad jūs varbūt pievienojaties viņiem, vai arī paliekat, pieņemsim, Baltijas, vai pieņemsim poļu lietuviešu banku savienību un tad somu igauņu, un kur tad latvieši pievienosies, bet es uzskatu, ka ļoti svarīgi ir tas, ka mēs esam Eiropā, mēs esam Eiropas Savienībā, Eirozonā, un mēs cīnījāmies par vienoto tirgu, un tad mēs pie tā arī pieturamies šajā jurisdikcijā, ka tas arī tiek saglabāts nevis kaut kādu nošķīrumu. Jā, Eiropietis runā, bet es arī es piekritīšu Gediminam šajā jautājumā un palikšu varbūt mazliet kādus savus uzsvarus. Protams, ka ikdienā mēs diskutējam mūsu igauņu kolēģis Madis. Ja mēs skatāmies uz finanšu tirgiem Baltijā, tie ir diezgan integrēti. Līdzīgas bankas, līdzīgi jautājumi. Un mēs strādājam kopā saistībā ar dažādām tēmām. Un mēs viens otram izpalīdzam, kad nepieciešams stalāmies ar idejām. Piemēram, tas pats, kas Latvijā tika apstiprināts iepriekšējā gadā un tas aktīvāk nākamajā gadā tiks aktualizēts, kas ir hipotekāro kredītu pārfinansēšana, atvieglojot šo pārfinansēšanas procesu, samazinot piekļuves barjeras, lai ir vairāk konkurences, un tiem, kuriem ir hipotekārais kredīts, lai viņi varētu izmantot šo konkurences elementu, lai samazinātu cenas. Un ko mēs saprēķinājam Latvijas tirgumu attiecībā uz hipotēkām, mēs redzam, ka tas varētu 100 miljonus eiro mums pievienot vienkārši pateicoties šai iespējai, saņemt vairākus piedāvājumus. Un to ar šīm idejām mēs apmainījāmies, un arī Lietuvā redzam, ka tiek organizētas diskusijas par to, ka kaut kas līdzīgs tiks izdots kā likums, kas mazinātu un vienkāršot šos darījumu izmaksas, kas agrāk tika burtiski iecementētas. Bet uzskatu, ka mums ir nepieciešama visas Eiropas, Eirozonas perspektīva. Un ja kāds darbojas pārāk lēni, tas nenozīmē, ka mums ir jāizveido atsevišķi citādi nosacījumi Baltijai. Bet varbūt, ka mēs varam skatīties, kā mēs varam sākt, kā mēs varam jau iet uz priekšu, izmantot tādas pašas eirozonas nosacījumus un sadarbojoties ar valstīm, kas ir gatavs to darīt. Mēs attiecībā uz kapitālu tirgus apvienību dzirdējām Francijas, piemēram, piedāvājumu. Tur mēs varam skatīties, piņemsim, uz to, ka mēs varam mazināt robežas, nodrošinot pārrobežu pakalpojumu plūsmas. Un es domāju, ka mums ir kaut kur jāsāk, bet es domāju, ka mums nevajadzētu izveidot jaunas kaut kādas struktūras, kaut kādos reģionos, tas varētu būt katastrofa un vēl lielāka defragmentācija. Bet vēl viena joma,
kas mums veido fragmentāciju, ir tas, ka cilvēkiem ir tendence atcerēties sliktas lietas. Nevis labas lietas, bet mēs ilgstoši atceramies sliktākas lietas. Un pat, ja regulējums ir tieši tāds pats, ir tendence, un reizēm to mēs redzam arī Latvijas tirgu, ka tirgus dalībnieki lasa dažādas lietas pilnīgi atšķirīgā veidā. Tā kā pilnīgi nomainot brilles, tādā pesimistiskākā nokrāsā. Liekas, nu, jā, COVID-19 nebija nekāds priekpilns notikums. Visi mēs atceramies. Bet ir vakcīnas, un COVID vairs nav tik bīstams. Tas nenozīmē, ka mums joprojām ir jāsēž izolācijā, jo pirms 4 gadiem uzsākās COVID-pandēmija. Un līdzīgi tāpat salīdzinot arī ir pagātnes krīzēm. 2008. Gads bija ļoti nepatīkama pieredze Baltijas ekonomikai, kad mēs piedzīvojām tiešām ļoti, ļoti negatīvus notikumus. Bet toreiz sakrita ļoti daudz faktori, kas visticamāk neatkārtosies. Tātad pārāk daudz kapitāla plūsmas, pārāk maz riska izvērtējums un likās, ka viss notiks un nevajag nekādus aspektus ņemt vērā. Bet tagad mēs zinām, ka tas tā nav. Šis mums ir kredītu reģistri un tās ir ļoti, ļoti svarīgi elementi, kas arī sistēmas drošību pastiprina un palielina. Bankrota procedūras arī, diemžēl, atšķirīgas katrā valstī, bet kopumā ņemot vismaz Baltijas valstīs, tās ir daudz, daudz efektīvākas nekā tās bija pirms 15 gadiem. Līdz ar to, ja vecētiņš saka, ka ne, es mēžu, tāpēc, ka tur ir vilki, nu, ziniet, nu, tas bija senāk tā. Tāpēc nevajadzētu baidīties pārāk daudz no pagātnes, bet pārvaldīt nākotnes risku, tas būtu mans skatījums. Jā, tas bija ļoti, ļoti svarīgi. Tas ir sarežģīti gan mums, gan bankām skatīties nākotnē un veidot jaunas scenārijas, bet īsumā par to, kas tika teikts, tad tieši tā iemesla dēļ, kur tika minēts, ka tā pagātne ļoti atšķirīga, valstis piedzīvoja smagākus situācijas, dubult finanšu krīze un ekonomiskā situācija ir atšķirīga, un tas ir tieši tāpēc mums ir jāorganizē sarunas uzraugu starpā pilnā formātā un nevis organizēt kādas mazāku grupu sanāksmes, bet tieši visiem kopā, kur valstīm ir dažādas pieredzes, un mēs nonākam pie labākiem risinājumiem problēmām, ar kurām mēs saskaramies. Jo iegūstam pieredzi no visas eirozonas un lielās reformas, kas tika pieminētas, teiksim, ar krīzes pārvaldības ietvaru IDES, un šis viss ir nepieciešams stiprinot arī kopējās monetārās politikas principus. Tas nav mūsu tikai mūsu uzdevums, bet bankas, centrāla bankas šīs monetārās politikas uzdevums, un mēs integrējam finanšu sistēmas, un tātad mums ir nepieciešams līdzīgs šis regulējums, kas būtu atslēgas faktors. Labi, tad es atgriezīšos un pie jautājumiem, un ļoti dzīvīga diskusija, daudz jautājumu un intereses, un viens jautājums, kas diezgan bieži parādās, ir saistībā ar Unicredit un Komercbankas pārņemšanu. Es negribētu varbūt par individuāliem gadījumiem runāt, bet tas ir tas, kas mums ir nepieciešams, šī apvienošana, lai papildinātu varbūt šo pārobežu banku dimensiju, kurš varētu kaut ko pateikt. Labi, kā mājastāvs, es uzņemšos nepatīkamo jautājumu atbildēšanu, bet, protams, kolēģi, labprāt, jūs droši arī pievienojaties, bet es nekomentēšu par specifiskiem gadījumiem. Tātad tas nav šeit pieļaujams un tas būtu ļoti slikts tonis, bet mums ir nepieciešams vairāk šis pārrobežu skatījums attiecībā uz kapitāla plūsmām un arī attiecībā uz banku šiem finanšu plūsmām un arī citu finanšu tirgu segmentu plūsmām.
Mums ir nepieciešams skatīties vairāk no tādas Eiropas un globālās perspektīvas. Tas būtu mans komentārs. Es būtībā arī piekritīšu, ka es nerunāšu par individuāliem gadījumiem, bet ļoti skaidrs vadlīnijas ir par to, ka jā, mēs šo apvienošanos pārobežu aspektu līdzīgi uztveram, arī tāpat kā vietēji. Protams, ka tur ir jāņem vērā dažādi mērogi un regulējumi, un, protams, ka riski ir augstāki, un tas ir norādīts mūsu vadlīnijās, mūsu nosacījumos, un mēs uz to visu skatāmies ļoti uzmanīgi. Vēl viens papildu jautājums saistīts ar šo, tātad jautājums ir par to, ka, kā būtu ārvalstu banku darbību mūsu tirgos tādos saspringtos periodos. Tad mēs atgriežamies pie jautājuma. Nu, pieņemsim, ja mēs skatāmies uz Vācijas debatēm par šo specifisko gadījumu, par ko mēs lasījām presē, tātad bailes par to, ka mazo vidējo uzņēmumu finansēšana varētu tikt palēnināta. Vai tas šajā regulējošā institūcijā ir pārskatīts, vai kaut kas, vai regulējums ir atbilstošs, vai nepieciešams kaut kas vēl papildus, vai ir kaut kas, kas pietrūks. Tad tas saistīts ar jautājumu. Nu, ja man ir kāds uzņēmums, kas iesaistās, pieņemsim, sadarbībā un varbūt apvienošanā ar kādu citu pārrobežu institūciju, un tad kādā veidā tad mēs skatāmies uz likviditāti un kapitālu un šo refinansēšanu. Nu, jā, tas pats jautājums, bet nē, mēs tomēr nepakļausimies provokācijai, bet tas, ko es gribēju teikt, ir tas, ka, ja tas tirgus attiecīgais segments ir ienesīgs, tad mums nevajadzētu skatīties tā, ka ja viens tirgus dalībnieks izdara kaut ko citu, ka tas būtībā iznīcinās tirgu. Nē, tirgum ir jābūt pietiekoši, elastīgam, kā var ienākt jauni spēlētāji, un es atbildēšu uzsvarot citu problēmu, ka mums būtu jāsamazina šo darījumu izmaksas un kopumā izmaksas, un ja kāds tirgus spēlētājs maina savu stratēģiju, lai kāds iemesls arī nebūtu, tad ir kāds cits, kas var par to parūpēties un nākt klajā. Un tas ir ļoti līdzīgi tam, ko mēs jau arī redzējām Baltijas valstīs, un es atkal nepieminēšu konkrēti šos banku nosaukumus, jūs jau tos zinat, bet ja mēs paskatāmies uz šiem aizdevumiem, tas nav saistīts vispār ne ar Vācijas gadījumu, tā kā nesaistiet to ar to. Bet ko mēs redzējām Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, ir tas, ka lielākā atšķirība šobrīd ir tā, ka Latvijā un Lietuvā, skatāmies uz aizdevumiem saistībā ar IKP, tie ir tikai apmēram 30% visā segmentā, ko mazliet mazāk Latvijā, mazliet vairāk Lietuvā. Igaunijā tas ir virs 60%. Un ja mēs paskatāmies uz 2008. Gadu un šo burbuli, kas tajā laikā pastāvēm, tad Latvijā un Igaunijā bija gandrīz 100% aizdevumi mājsaimniecībām un uzņēmumiem, kas bija praktiski gandrīz 100% no IKP. Un pēc struktūrālām izmaiņām mēs redzējām, ka šis parādījās tirgu brīvu vietu, un neviens tajās neienāca. Savukārt Igaunijā ienāca spēlētāji un banku konkurence nodrošināja to, ka šobrīd ir šis kredīta izsniegšanas rādītājs daudz, daudz augstāks. Tātad šī konkurence ir tāda, ko mums vajadzētu atbalstīt, lai ir vairāk konkurence tirgus ietvaros, lai tirgus spēlētāji būtu elastīgāki un lai viņi pamanītu biznesa iespējas tad, kad tās parādās. Es uzskatu, ka šī ir tāda fundamentāls aspekts, uz ko mums būtu jāskatās, ka konkurence mums atnesīs labākus rezultātus.
Backwaters here in the audience in terms of Es gribēju varbūt vēl atkārtot to, ko mums auditorija prasa attiecībā uz jautājumiem. Nu, mēs jau drīz noslēgsim, un es gribētu noslēgt paneļa diskusiju ar vienādiem jautājumiem jums visiem. Un aicinu jūs atbildēt īsi, bet nu tā kā noslēgumā varētu teikt, ka ir skaidrs, ka savā ziņā atbilde ir vairāk Eiropas. Nu, vismaz klausoties visos jūsos, es tā varētu secināt. Arī runājot par to, kā tiek formulēti jautājumi, redzu, ka daudzi klausītāji, ka viņus intriģē. Šie pierādījumi varbūt par dažādu aizdevumu procentu likmju atšķirībām un fragmentāciju, kas pašlaik ir novērojami tirgū. Bet varbūt ar jautājumiem, kad Zalo, varētu sākt ar jums. Nu, jūsu ieskatā, kādas būtu būtiskākās izmaiņas Eiropas finanšu tirgos tuvākos 5 gados? Tas ir atklāts jautājums. Un tad mums, protams, ir tāds. Jā un nē, jautājums, vai pēc 5 gadiem būs pabeigta kapitāla tirgus savienības izveide. Uz pirmo jautājumu atbildot, jā, ir būtiskas izmaiņas, kas mums ir novērojams finanšu tirgos, bet es gribētu rosināt vienu. Izveidot tādu aizdevēju, kas ir kā pēdējā iespēja. Es domāju, kā tas pašlaik ir ASV, es domāju, ka tas varētu dot ieguvumus visai banku sistēmai, varētu arī risināt problēmas, ar ko mēs pašlaik saskaramies, piemēram, saistībā ar CMDI, kur tiek traucēts progress, varbūt tas varētu atjaunot likviditāti, un tad varbūt arī būtu lielāka iespēja vēst sarunas ar dalību valstīm. Un tas arī ļautu risināt varbūt problēmas ar vidēja izmēra bankām. Un tad šīta likviditātes rezerva ļautu strādāt ar šīm vidēja izmēra bankām un attiecīgām problēmām, jo citādi laika nav. Es domāju, ka tas dotu daudzus ieguvumus tuvāko 5 gadā, un kas runājot par kapitāla tirgus savienību. Par 5 gadiem domāju, ka nebūs pabeigta pēc 5 gadiem, bet mums būs iespēja veidot pamatus, lai tas notiktu ilgākā laika posmā. Un šajā ļoti ilgstošajā projektā ir jāsaprot, kur ir gala mērķis, un ir nepieciešami arī ātri ieguvumi. Un man šie ātrie ieguvumi ir nodrošināt tirgus sekuritizāciju, kas atbloķēs lielu daļu kapitāla bankās, ko var izmantot turpmākiem aizdevumiem, kādu risku var sadalīt starp dažādiem profesionāliem investoriem, kas finansējumu piešķirs atbilstoši ekonomikas spējai izmantot vai uzņemties šo risku. Un nākotnē varbūt būs nepieciešams ilgs laiks. Iespējams, ka par to runāju šorīt, ka ir jāmaina domāšanas gaita, domāšanas veids, kā teica Kazākungs. Un es tiešām piekrītu. Tomēr, lai to panāktu, varbūt nepieciešam pat 1 vai 2 paaudzes. Nevar prasīt, lai cilvēki jau rīt riskē ar saviem uzkrājumiem, ja cilvēki vienkārši to nav gatavi darīt. Tomēr es domāju, ka mūsu gadījumā varētu būt noderīgas dažādas simulācijas metodes, motivācija, piemēram, saistībā ar pensiju plāniem. Dānijā ir iespēja ieguldīt produktīvās investīciju iespējas, jo tur vienkārši ir šie pensiju fondi ar šo naudu. Un, ja citās valstīs tā nav, šādu procesu stimulēšana jau pati par sevi varētu būt pozitīva. Un tad cilvēki it kā cilvēki no vienas puses uzkrātu naudu, bet no otras, un viņi arī varētu pelnīt procentus, ieguldot produktīvos ieguldījumos, bet, kad sasniedzot pensijas vecumu, viņi attiecīgi varētu saņemt lielāku pensiju.
Nu, tas ir tieši tas, ko pašlaik mēģina īstenot esošā Vācijas koalīcija, tātad vairāk novirzīt šo ieguldījumu, šo pensiju fondu naudu ieguldījumos. Es pilnīgā piekrītu, ir kaut kur jāsāk un ir nepieciešams arī ātrās uzvaras, ir nepieciešams mainīt kultūru, uzvedību, domu gaitu, lai gan tam var būt nepieciešams ilgs laiks. Tomēr ir dažas lietas, kas savā ziņā ir tāda kā izvēle. Piemēram, ja mēs runājam par Latvijas gadījumu, par šīm pašām pensijām un sekundarizāciju. Cilvēki var izvēlēties nepareizu pensiju plānu. Tāksim, kas neatbilst viņu dzīves ciklam. Ja jaunieši neuzņems risku, kad viņi iesaistās pensiju pilāros, piemēram, otrajā individuālajā, kur izmaksas tiek atvainojas, kur uzkrājumi tiek veidot individuāli, nevis pirmajā. Un ja jūs to nedarat agrīnā dzīves posmā, kad ir mazas izmaksas un mazs risks, tad vēlāk, kad jūs dosieties pensijā, jūsu pensijas plāna līdzekļi būs ļoti mazi. Un šie ir tikai tādi administratīvi lēmumi. Mēs vienkārši, piemēram, kaut kādus noklusējuma variantus, varbūt, ko var izvēlēties atbilstoši personas vecumam. Protams, kāds ir gudrāks un tad zina, ko darīt un varbūt var izvēlēties kaut ko citu, bet noklusējuma izvēle varētu tik noteikt atbilstoši vecumam. Un tas ir administratīvs lēmums, kas principā vidēji lēmumu padara pareizu. Un tas var notikt ļoti ātri, un Latvijā notiek arī virzība šādā virzienā. Diemžēl nav tādu universālu risinājumu. Nav tādas vienas pogas, ko mēs varētu nospiest, un rīt viss ir kārtībā labāk nekā šodien. Ņemot vērā visus mums pieejamos rīkus, nu, kā uzraugiem, kā centrālām bankām, mūsu rīki ir otrie vai pat trešie labākie. Protams, viņi uzlabos situāciju, un mēs izmantosim šos rīkus, lai uzlabotu situāciju. Un finanšu tirgu efektivitāti dot lielāku ieguvumu sabiedrībai, lai banku joma būtu pelnītspējīga, droša, bet arī elastīga, efektīva, uzlabotu iedzīvotāju ienākumu līmeni labklājību arī ilgtermiņa perspektīvā, nevis raugoties tikai uz īstermiņa peļņu. Protams, šī pelnītspēja ir svarīga. Mums ir nepieciešamas bankas, kas spēj pelnīt, bet vienlaikus ir jādomā arī kopējo ekonomiku. Piemēram, ja mēs atsaucamies uz kuģu analoģiju. Tomēr jāsaka, ka mana pirmā izvēle joprojām ir politiķu rokās. Un tas arī sasaucas ar to, ko teica Degintas kungs, ka mums nav pilnīgi šī eirozonas arhitektūra. Protams, ir fiskālai aspekti un tā tālāk, bet finanšu tirgu ziņā būtu ļoti labi, ka banku savienība tiktu pabeigta. Ka mums būtu arī kapitāla tirgu savienība pabeigta. Nu, politiski šīs ir ļoti sarežģītas lietas. Visi zina, ka banku savienība, nu jā, to jau viegli izveidot, bet politiski tā ir ļoti pretrunīga lieta. Jā, šis varbūt ir tas gadījums, kur pat varētu būt šī poga,
kas ļauj visu atrisināt, bet politiski nevar panākt vienoties. Vienošanos atmanos, kas attiecas uz kapitāla tirgiem, tur atkal nav šīs vienas pogas, tur ir daudzas dažādas pogas, kas jāspiež katrā valstī, kas padara šo praktisko īstenošanu ļoti grūtu, bet tas ir jādara. Nav šo universālo risinājumu. Nu, bet ir skaidrs, kas ir jādara, un ārējā pasaule mūs arī spiež doties šajā virzienā. Un, ja mēs to nedarīsim, būs mazāk izaugsme, būs, un, ja būs mazāk izaugsme, cilvēki nepelnīs vairāk. Un tad es saprotu, ka atbildos 30. Gada jautājumu par kapitāla tirgu savienību ir, nē, nē, nu ir šī vēlme veidot šo savienību. Un es jau, protams, to varētu izdarīt. Bet jāsaka, Eiropā līdz šim mums ir nu, tāda pieeja, ka mēs strauju lecam uz priekšu, kad ir krīze. Es ceru, ka 5 gadu laikā spēcīga krīze neiestāsies. Un tad, ja šīs krīzes nebūs, tad process būs tāds ļoti lēns un pakāpenisks, nevis ar lecieniem uz priekšu. Jūsu jautājumi savā ziņā ir tāds filozofisks, un es arī mēģināšu līdzīgi atbildēt. Cilvēki pārvērtē šīs īstermiņa pārmaiņas un nepietiekami novērtē ilgtermiņa pārmaiņas. Pagātnē ir milzīga inerce. Mēs joprojām izmantojam skaidru naudu, kas Eiropā ieradās pirms apmēram 500 gadiem. Jūs vaicājāt par kapitāla tirgus savienību, mēs runājam par banku savienību. Un te mums arī ir regulātori, un mēs varam minēt arī regulēšanas jomu, tas notiks vai tas nenotiks, var to visu apgalvot, bet manuprāt, kā finanšu ainavu mums tiešām mainās, un man rada bažas tas, ka regulējums varbūt nespēs tikt līdzi šīm izmaiņām. Piemēram, kas notiek ar mākslīgu intelektu? Šeit dubultošanās vai divkāršs palielinājums tiek novērots reizes 6 vai 9 mēnešos, un šī ir tāda eksponenciāla izaugsme. Es zinu, ka, protams, tehnoloģijas izmanto dažādos tirgus segmentos, un dažos gadījumos to var risināt ar regulējumu, un dažkārt regulējums pat nav nepieciešams, bet nu, šīs ir tās milzīgās izmaiņas. Protams, ka mēs te varētu daudz ko iedomāties, bet varbūt pēc 5 gadiem finanšu tirgi visticamāk atšķirsies no tiem, kas ir pašlaik. Produkti varbūt būs līdzīgi, bet tas darbības mehānisms cits. Kapitāla savienības pabeigšana, tas laikam ir atkarīgs no tā, kā jūs saprotat vārdu pabeigts. Lai būs pilnīgi piekļuva finansējumam, es domāju, ka diez vai, nu, ne tā kā mēs vēlamies, bet nu, liels progress tiks panākts. Un es jūtu, ka laiks jau mums ir beidzies tātad pavisam ātri. Pāris domas. Tātad tas, kas ir jādara, tas ir politiķi rokās. Mums, protams, ir ļoti viegli pateikt, un lielāko daļu lietas mēs neesam tiešā veidā atbildīgi, bet tas, kas jāpatur prātā, ir tas, kā mēs redzam ievērojams izmaiņas, kas nebūtu politiķu rokās, visas ģeopolitiskās pārmaiņas un tā tālāk, protams, ir jāmeklē risinājumi, bet tas ietekmē ļoti daudz to, kā attīstās finanšu sektors un arī mūsu izaugsme. Kā jūs pieminējāt iepriekš, tātad Eiropa nereti gaida, kamēr pienāk nākamā krīze, lai ieviestu kaut kādas lietas, un pirms globālās finanšu krīzes jau tika domāts jau par šo banku savienību, un tāpēc tieši tāpēc tagad ir jānāk kopā un jāievieš tie politikas virzieni, kas jau ir izstrādāti, kas jau ir ļoti vērtīgi un kas palīdzētu Eiropai attīstīties. Protams, mēs saprotam, ka ir grūtības un ne visi ir pārliecināti, ka šie risinājumi Eiropā ir atbalstāmi, mēs jā, bet varbūt citi ne, bet
Jā, mums ir jāskatās uz jomām, kas politiski ir sarežģītāki, un sekuritizācija tā, protams, ir viena no tādiem jautājumiem, kur, ja skatāmies uz to, ka tur ir jomas, kas ir sarežģītākas, un es domāju, ka mums nav nepieciešams izmaiņas regulējumā, bet mēs varam apstiprināt šī produkta apstiprināšanu, bet to mēs visi varam darīt, bet mums ir tātad politiķiem kaut kādas atbildības jāuzņemās, un arī mēs darbojamies, tātad paldies. Jā, paldies ar šo, tad mēs arī beigsim. Šeit mēs laiks ir pagājis paneļa diskusijai, un esam jau gatavi pusdienām. Paldies paneļa diskusijas dalībniekiem. Liels paldies, paldies Jens, un jā, mēs jau gandrīz esam gatavi pusdienām, bet vēl nē, un pēc šīs diskusijas man ir vēl viena analoģija, ko pārunāt, kas saistās ar mežu, tā tad vilki tur bija, bet mežā ir arī sēnes, un ja jūs pārāk baidaties no vilkiem un nedodaties uz mežu vispār, jūs nedabūjat sēnes, bet vēl ir viena uzstāšanās starp pirms pusdienām, un tas neesmu visais, bet bankas prezidents, tātad kas veiks šos noslēgumu vārdus. Liels paldies, liels paldies. Un es gribētu teikt, ka mums bija ļoti, ļoti laba diena. Un pateicos visiem paneļa diskusijas dalībniekiem, kolēģiem, kas dalījās ar idejām un domām, kā mums turpmāk attīstīties. Es neaizturēšu jūs pārāk ilgi, tikai pāris domas, ko paņemt līdzi. Un pirmā, es gribētu teikt, es pateikšu trīs domas, bet pirmā, saistībā ar šo jahtas metaforu, ko minēju, mums ir jahtas, un mums ir jādodas jūrā. Un es domāju, ka tas ir domāšanas veids, ko mums vajadzētu šobrīd pieņemt. Mēs esam sagatavoti dažādām situācijām jūrā, bet nebūs jēgas, ka mums ir jahta, kas vienkārši visu laiku paliek ostā. Un kā jau mēs dzirdējām, iespējams, ka beigās tas jahtas tur vienkārši aizauga. Jebkurā gadījumā es neuzskatu, ka mums finanšu tirgu galvenokārt ir jābūt tikai drošībā, mums ir jābūt veselīgam tirgu. Ir jābūt konkurencei, kas ir pozitīva gan no risku uzņemšanās puses, gan arī no sabiedrības puses attiecībā uz pakalpojumiem un finanšu institūcijām. Otrā doma ir saistīta ar Aristoteļa filozofiju, kur viņš ir rakstījis, un es citēšu, protams, ka viņš to nerakstīja angļu valodā, bet viņš teica apmēram tā, ka mūsu centieni bieži vien ir pusceļā starp piekļuvi un nepietiekamību. Tātad mēs esam kopš 2000 gadiem, mēs esam bijuši gan vienā galējībā, gan otrā, bet tagad mēģināsim panākt līdzsvaru. Tas būs vērtīgi gan Latvijai, gan Lietuvai, gan Baltijai, gan visiem kopumā. Un tā bija otrā doma un trešā doma. Un šeit es pavisam ātri arī citēšu Mario Draghi. Šodien viņš tika pieminēts ļoti daudz reižu šī ziņojuma dēļ, ko viņš sarakstīja, bet gribēju teikt tā, ka ja mēs Eiropā gribam saglabāt savu suverenitāti, tad daļa no tās mums ir jādalās. Tātad domāsim Eiropas kontekstā, Eiropas perspektīvā. Un tādā veidā mums pavērsies daudz iespējas, kuras mums nebūtu, ja mēs domātu tikai lokālā līmenī. Ja kāds grib augt, tad arī ir jādomā plaši.
un darīsim tā. Tāpēc liels jums paldies, un pirms mēs noslēdzam un dodamies pusdienās un pārunājam dažādās tēmas pēcpusdienām, es vēlējos pateikties mūsu komandai, Latvijas Bankas komandai, par to, ka organizējāt šo pasākumu, un īpaši paldies mūsu kolēģiem no SUERF. Tiešām bija prieks sadarboties, paldies, ka palīdzējāt mums, un tiksimies nākamajā gadā ar ļoti daudz rezultātiem. Tātad mums ir plāni, realizēsim tos, un tad nākamgad varēsim lepoties ar to, ka kurš ir sasniedzis vairāk. Paldies jums!